Labdien, cienījamie skatītāji un klausītāji! Man ir tas gods pieteikt un vadīt konferences pirmo daļu. Un, lai gan šodienas konference būs veltīta pandēmijas laika cilvēktiesību ierobežojumiem, tradicionāli pirmā daļa ap šo jautājumu tik ļoti nevīsies. Pirmajā daļā mēs galvenokārt katru gadu apspriežam aktualitātes Eiropas cilvēktiesību tiesā, un arī citos mehānismos atkarībā no tā, ko pārstāvju birojs būs izvēlējies. Un tad man ir tas gods pirmajā daļā stādīt priekšā sekojošus runātājus, kā pirmais mūs uzrunās Eiropas cilvēktiesību tiesas tiesnesis Mārtiņš Šmits par šī gada aktualitātēm Eiropas cilvēktiesību tiesā. Mārtiņa Mita uzrunāja sekos mans izklāsts, kā ir veicies Latvijai šogad Eiropas cilvēktiesību tiesā, un savukārt par Latvijas aktualitātēm Eiropas padomē un citos cilvēktiesību mehānismos mūs iepazīstinās Latvijas pārstāvja Starptautiskajās cilvēktiesību institūcijās biroja vadītāja Elīna Luīze Vītola. Un konferences uzrunām, kā parasti, sekos diskusija, kuras laikā mēs centīsimies atbildēt uz skatītāju un klausītāju jautājumiem. Tos var iesūtīt tiešraidē caur speciālu programmu, ko skatītāji un klausītāji var atrast. Tad lūdzu, Mita kungs, es nododu mikrofonu jums. Paldies, Arina. Tātad es runāšu par trīs tādiem jautājumu blokiem. Īsi es ieskicēšu, kādas jaunas darba metodas Eiropas cilvēktiesību tiesa ir ieviesusi nesen savā praksē, lai mēģinātu tikt galā ar lielo lietu skaitu, kas nu jau tradicionāli gadu no gada gulstas uz Eiropas cilvēktiesību tiesas pleciem. Otrais bloks skars lietas, kas ir saistītas ar Covid pandēmiju, jo tā ir arī Eiropas cilvēktiesību tiesas aktualitāte šobrīd. Un trešais jautājuma bloks, cik nu atliks laiks, es pieskaršos atsevišķiem interesantiem Eiropas cilvēktiesību tiesas spriedumiem, galvenokārt no Lielās palātas, bet ne tikai. Tātad pirmais jautājums. Uz 1. oktobri šī gada Eiropas cilvēktiesību tiesā izskatīšanā atradās 68 450 sūdzības. Ir divas jaunas darba metodas, kas ir ieviestas samērā nesen, un kuru mērķis ir iespēja robežās palīdzēt efektivizēt tiesas darbu. Viena no šīm metodēm ir tā saucamo ietekmes spriedumu skatīšana palātā. Proti, šobrīd palāta 7 tiesnešu sastāvā principā skata lietas, kurām ir kāda īpaša nozīme, ietekme uz nacionālo tiesību sistēmu, kāds vispārējais svarīgs jautājums. Proti, samazinās lietu skaits, kur piemērojamie standarti un tiesas prakse ir pilnīgi skaidri un kas neuzdod sarežģītus jautājumus. Šādas lietas tiek novirzītas skatīšanā komitejā 3 tiesnešu sastāvā. Tad, kad Eiropas cilvēktiesību tiesas prakse un piemērojamie principi ir skaidri, tātad šādas lietas tiek skatītas komitejā 3 tiesnešu sastāvā. Un tas nozīmē, ka tiesnešu skaits ir mazāks, kas tātad katrai lietai velta savu uzmanību un enerģiju, jo palātā tad lietas tiek skatītas 7 tiesnešu sastāvā, kamēr komitejā 3 tiesnešu sastāvā. Bet, nu, protams, komiteja 3 tiesnešu sastāvā var lēmumu vai spriedumu pieņemt tikai vienbalsīgi, un ja kāds tiesnesis nepiekrīt,
tad šī lieta tiek nodota skatīšanai palātā, 7 tiesnešu sastāvā. Bet tātad šis te viens virziens ir tāds, kad palātā tiek skatītas aizvien sarežģītākas un nozīmīgākas lietas. Otrs jauninājums ir, nesen tiek ieviesti komiteju līmenī, tātad jau, kad 3 tiesneši skata lietas un lietās, kur patiešām tiesu prakse ir pilnīgi skaidra, tiek ieviesti koncentrētāki spriedumi. Spriedumu saturs kļūst kodolīgāks, tiek izmantotas standartizētas atsauces uz Eiropas cilvēktiesību tiesas praksi, kas nodibina attiecīgos principus, kas, protams, atstāja arī rīcības brīvību atbilstoši lietas apstākļiem, iziet ārpus standartizētām atsaucēm. Bet tātad jēga un mērķis ir padarīt sprieduma tekstu koncentrētāku, līdz ar to arī īsāku, un, piemēram, necitēt atkal visas likuma normas, ja tās jau ir citētas citos spriedumos, bet iekļaut tikai atsauci uz šiem citiem spriedumiem. Un tātad, tas, kas ir svarīgi, šis ir jaunievedums, kas ļoti nesen ir ieviests, protams, ir svarīgi sekot līdzi tam, lai šis koncentrētais spriedumu un lēmumu modelis atstāja lasītājam pilnīgu skaidrību par to, kādēļ šīs konkrētās lietas apstākļos tātad iznākums ir vienāds vai otrāds. Bet nu, tātad mēs praksē redzēsim, cik kodolīga tiesa var būt, lai tas netraucētu saprast argumentāciju un lietas iznākumu un tātad argumentācijas skaidrību. Bet tātad šie ir tie divi virzieni, ko tiesa pati ir atradusi, kā viņa vēl var efektivizēt savas darbības metodas. No otras puses jāsaka, ka, protams, tiesa pati tikai bezgalīgi cenšoties efektivizēt savu darbu, nevar atrisināt lielo sūdzību skaitu un iespējams, ka nākotnē būs nepieciešami arī kādi fundamentālāki risinājumi ar konvencijas grozīšanu, bet šobrīd tādi nav darba kārtībā Eiropas padomē. Tālāk es pāriešu uz otro jautājumu bloku par COVID pandēmiju Eiropas cilvēktiesību tiesas praksē. Protams, ir ļoti daudz komunicētu lietu, aizvien daudz svarīgi jautājumi saistībā ar pandēmiju nav vēl izlēmti, bet tātad lietas ir komunicētas un ir sagatavošanā, bet ir arī atsevišķi spriedumi un arī lēmumi, nepieņemamības lēmumi, kas protams, jau ir pieņemti un būtu īsi iezīmēšu to, kas dod priekšstatu par to, kāda ir situācija. Tātad aspekti, kādos izpaužas, kā pandēmija sekas izpaužas uz cilvēktiesību baudīšanu, ir ārkārtīgi dažādi, sākot no tā, ka cilvēki apstrīd dažādus ierobežojumus, kas ir pieņemti pandēmijas apkarošanai, piemēram, lietā Terhes pret Rumāniju iesniedzēja apstrīdēja mājsēdes ieviešanas faktu, apgalvojot, ka tātad tas attiecās uz 2000. Gada pavasari pirmo vilni, kad tika ieviesti visi sākotnējie stingrie ierobežojumi, tai skaitā mājsēdes un arī Rumānijā. Un iesniedzēja apgalvoja, ka šāda te mājsēde, kas gan paredzēja izņēmumus, skaidri definētus, kādos gadījumos cilvēki varēja atstāt savas dzīves vietas, bet tomēr kopumā šī te mājsēde, ka tā sasniedz konvencijas 5. Panta līmeni, protams, proti ir pielīdzināma brīvības atņemšanai. Eiropas cilvēktiesību tiesa analizēja šo situāciju Rumānijā un konstatēja, ka ierobežojuma intensitāte tomēr nav uzskatāma par tādu, kas sasniegtu brīvības atņemšanas līmeni vai būtu pielīdzināma mājas arestam, jo iesniedzējs varēja atstāt māju ar kādu leģitīmu iemeslu, nav individuālas uzraudzības,
kā viņa dzīves vietā, viņš neapgalvoja, ka būtu kādi īpaši spiedīgi dzīves apstākļi, kādos viņš tobrīd atradās. Nav liekta attālināta socializēšanās ar citiem cilvēkiem. Tātad kopumā šie apstākļi netika pielīdzināti, nav salīdzināmi ar brīvības atņemšanu. Tiesa jāatzīst, ka iesniedzējs tātad nesūdzējās par pārvietošanās brīvības ierobežojumu, bet tikai par brīvības ierobežošanu konvencijas 5. pānta izpratnē. Un tātad šāda sūdzība tika noraidīta kā nepieņemama. Cits aspekts konvencijas 3. pāns, tādā īpatnējā situācijā lieta Feila Zū pret Maltu, kur Eiropas cilvēktiesību tiesa gan konstatēja 3. pānta pārkāpumu. Šī lieta attiecās uz personu, kas bija ieceļojusi Maltā no ārvalstīm, un ilgstoši šī persona tika izolēta, un tie apstākļi imigrantu uzturēšanai bija diezgan skarbi. Persona 40 dienas tika turēta konteinerā ar faktiski izolācijā no citām personām un bez iespējas īsti atstāt šo te konteineru, un pēc tam vēl 35 dienas, pēc tam viņa tika ievietota citā vietā, arī turpinot dzīvot konteinerā, bet tur, kur atradās personas, kas arī bija ieceļojušas valstī un atradās karantīnā COVID kontekstā. Un Eiropas cilvēktiesību tiesa, analizējot šos te apstākļus, secināja, ka ierobežojuma raksturs un ilgums nav adekvāti šādos apstākļos. Vienā brīdī arī iestādes nebija pārliecinājušās, vai šādi apstākļi atbilst iesniedzēja fiziskajām un psiholoģiskajām spējām dzīvot šādos apstākļos. Arī nebija nekādu norāžu, ka tātad kāda turpmāka karantīna pēc šīm 40 dienām iesniedzējiem būtu bijusi nepieciešama, kas drīzāk radīja risku viņa veselībai no citiem potenciāli iespējams COVID pozitīvām personām. Un tātad Eiropas cilvēktiesību tiesa šos apstākļus kopumā vērtējot secināja, ka ir noticis 3. pānta pārkāpums, proti pazemojoša apiešanās ar iesniedzēju. Dažādos aspektos parādās lietas, kas ir saistītas ar vainu 5. panta kontekstā, kad personas apstrīd apcietinājumu nepieciešamību vai arī taisnīgas tiesas kontekstā, kad personas var vai nevar piedalīties attiecīgajās tiesas sēdēs ar video konferences starpniecību. Un lieta Bachs pret Nīderlandi, piemēram, arī bija saistīta ar konvencijas 5. panta 4. punktu, proti, kad bija izdots izbraukšanas rīkojums, kuru iesniedzējs vēlējās apstrīdēt, bet tātad tas atkal bija COVID pandēmijas pirmajās nedēļās, kad arī tiesas bija slēgtas apmeklētājiem, tātad fiziski nebija iespējams piedalīties, un nepastāvēja tehnisku iespēju nodrošināt, ka gan iesniedzējs, gan viņa advokāts var ar telekonferences starpniecību piedalīties tiesas sēdē, kas lēma par tātad lēmumu viņu par izbraukšanas rīkojumu. Un šajā tiesas sēdē iesniedzēja pārstāvēja advokāts, bet pats iesniedzējs tātad tehnisku iemeslu dēļ nevarēja tajā piedalīties. Tiesa konstatēja, ka tajos apstākļos tiesa centās, cik vien tas iespējams nodrošināt, rast tehniskus risinājumus, bet tas nebija iespējams. Un advokāts tomēr pārstāvēja iesniedzēja. Nebija norāžu, ka nebūtu iespēja advokātam kontaktēties ar iesniedzēju, vai arī otrādi, ja tāda nepieciešamība rastos. Un tātad šajos specifiskajos COVID apstākļos tiesa secināja, ka nav pamata uzskatīt, ka lieta, ka būtu 5. pānta 4. punkta pārkāpums, un noraidīja šo iesniegumu kā acīmredzam nepamatotu.
Attiecībā uz Franciju, kas ir vienā palātā kopā ar Latviju, ir vairāk ļoti nopietni jautājumi. Viens no tiem interesanta lieta Zambrano pret Franciju. Šī ir lieta, kurā iesniedzējs, kurš ir profesors universitātē, apstrīd, tātad Francijā ieviesto COVID pass vai latviski sadarbspējīgo sertifikātu lietošanu, apgalvojot, ka dēļ ierobežojuma apjoma, kas tiek prasīts tātad bez šīs te sadarbspējīgā sertifikāta, kas apliecina vai nu vakcināciju, vai COVID slimības tātad pārslimošanas faktu 6 mēnešu laikā, vai arī testu, kas nav vecāks par divām dienām Francijā, ja nemaldos. Tātad cilvēki nevar apmeklēt dažādas vietas restorānos, atsevišķos lielveikalos. Francijā tas ir atstāts prefektūras ziņā atkarībā no situācijas. Var tātad noteikt ierobežojums apmeklēt lielveikalus, lietot tālsatiksmes transportu, apmeklēt slimnīcas pansionāti. Tātad iesniedzējs apgalvoja, ka šis sadarbspējīgais sertifikāts de facto piespiež cilvēkus vakcinēties. Bet viņš veica tādu kampaņu, viņš aicināja visus cilvēkus, kas domā līdzīgi, kopēt viņa iesniegumu, norādīt viņu kā pārstāvi un sūtīt atsevišķas individuālas sūdzības Eiropas cilvēktiesību tiesai. Eiropas cilvēktiesību tiesa saņēma vairāk kā 21 tūkstoti identisku sūdzību. Eiropas cilvēktiesību tiesa, kā parasti to dara vēstulē, iesniedzējam norādīja uz trūkumiem, proti visi šie tūkstoši iesniegumi neatbilda tiesas reglamenta 47. panta prasībām, proti, ja viņš ir pārstāvis, tad viņam ir jāparaksta visi iesniegumi, un tiesa norādīja, ka šis trūkums ir jānovērš. Uz tiesas vēstuli iesniedzējs neatbildēja, un rezultātā tiesa secināja, ka visi šie tūkstoši iesniegumi attiecībā, ko citas personas ir iesniegušas, nav uzskatāmas par pienācīgi iesniegtām, un tā tad nevar tikt skatītas. Bet attiecībā uz pašu iesniedzēju iesniegumu, Eiropas cilvēktiesību tiesa to noraidīja kā nepieņemamu izskatīšanai, turklāt nevis tikai ar vienu pamatojumu, bet var teikt, ka diviem ar puspamatojumiem. Tas tika skatīts palātā 7 tiesnešu sastāvā, un palāta uzskatīja, ka šādos īpašos apstākļos ir svarīgi sniegt izvērstu analīzi iesniegumam. Pirmām kārtām palāta uzskatīja, ka iesniedzējs nav izsmēlis visus pieejamos tiesību aizsardzības līdzekļus, jo pastāvēja iespēja vērsties gan administratīvajās tiesās, gan valsts padomē, kas varētu skatīt jautājumu pēc būtības, par ko cilvēks sūdzējās Eiropas cilvēktiesību tiesā. Otrakārt, Eiropas cilvēktiesību tiesa konstatēja, ka iesniedzējs ir ļaunprātīgi izmantojis sūdzības iesniegšanas tiesības konvencijas 35. panta ietvaros, jo viņš arī bija, piemēram, sagatavojis video materiālu YouTube vietē ievietojis, kurā aicināja paralizēt tiesas darbu, uzskatot Eiropas cilvēktiesību tiesu par vienu zobratu sazvērestības sistēmā un aicinot cilvēkus tātad sabotēt tiesas darbu, lai varētu no spēka pozīcijām pēc tam bez sarunas ar Eiropas cilvēktiesību tiesu. Tātad šeit ir uzskatāms ļaunprātīgs sūdzību izmantošanas elements. Interesants ļoti un svarīgs jautājums ir par to, vai iesniedzējs ir uzskatāms par viņa tiesību pārkāpumu upuri konvencijas 34. panta ietvaros. Un viņš sūdzējās pamatā par konvencijas 3. pantu un 8. pantu. 3. pants tātad pazemojoša
apiešanās, necilvēcīga apiešanās. Tiesa uzskatīja, ka pie tiem argumentiem, ko iesniedzējs bija sniedzis, viņš nebija pamatojis, kā izpaužas trešā panta pārkāpums viņa situācijā, jo viņš neietilpa to dažu profesiju skaitā, piemēram, kam ir obligāti jāvakcinējas Francijā. Un tātad trešā panta sūdzības ietvaros viņš tika uzskatīts, ka viņš nav upurs. Savukārt, attiecībā uz 8. pantu, cilvēktiesība tiesa bija piesardzīgāka un atstāja šo jautājumu atvērtu, acīm redzot, ņemot vērā to ierobežojumu apjomu, kas ikdienā skar cilvēkus. Bet tātad šajā gadījumā nebija nepieciešams lemt par to, vai viņš ir uzskatāms par upuru 8. Panta ietvaros vai nē. Un tātad šī sūdzība tika noraidīta. Cita sūdzība pret Franciju paceļ vakcinācijas jautājumu, kas ir aktuāls visai Eiropai un visai pasaulē. Pirmām kārtām piektā palāta saskārās ar šo jautājumu Francijas ugunsdzēsēju kontekstā. Šis iesniegums ir zināms ar nosaukumu apgrāls un 671 cita persona pret Franciju. Un tie ir ugunsdzēsēji, kas tātad saskaņā ar Francijā pieņemto likumu ir faktiski trīs profesijas, kurām vakcinācija noteikti kā obligāti. Ir ugunsdzēsēji, medicīniskais personāls un policijas darbinieki. Un šie bija tātad ugunsdzēsēji, kas lūdza tiesu pieņemt pagaidu regulējumu. Tātad 39. Panta ietvaros un apturēt likuma darbību, kas tātad uzlika par pienākumu līdz 15. septembrim šajā gadījumā ugunsdzēsējiem vakcinēties. Un šis likums sākotnēji paredzēja, ka tās personas, kas nebūs vakcinējušās, ka viņus varēs atlaist no darba. Bet jau Francijas iekšienē konstitucionālā padome, vērtējot likuma konstitucionalitāti, pirms tā pieņemšanas vēl secināja, ka atlaišana būtu nesamērīga, un rezultātā Francijas regulējums paredz, ka šo personu tātad nodarbinātība tiek apturēta bez darba algas samaksas. Un 15. novembrī, tas ir pēc diviem mēnešiem no šī te ierobežojuma stāšanās spēkā, tas tiks pārskatīts. Un tātad 15. novembrī būs jālemt tālāk, kas notiek ar šiem cilvēkiem. Tas ir likums šobrīd, kas ir Francijā spēkā. Un tātad šie ugunsdzēsēji prasīja tiesai pieņemt pagaidu regulējumu un apturēt šī likuma stāšanos spēkā, lai novērstu pienākumu vakcinēties ugunsdzēsējiem. Nu, Eiropas cilvēktiesība tiesa secināja, ka tātad tiesa, kas ir svarīgi atcerēties, viņi neskatīja šo jautājumu pēc būtības, bet jautājums ir, vai ir jānosaka pagaidu regulējums apturot likuma darbību. Un tiesa secināja, ka šāds prasījums pārsniedz pagaidu noregulējumu jomu, jo pagaidu noregulējums tiek piemērots situācijās, kad pastāv paties risks, ka notiks nenovēršams kaitējums cilvēktiesībām. Un šo situāciju Eiropas cilvēktiesība tiesa neuzskatīja, ka tā ietilptu šajā kategorijā, kā piemēram tradicionālās lietas ir, kad personas, kuras tiks izraidītas uz kādu valsti, kur viņām draud trešā panta pārkāpumu risks vai piemēram, nāves soda piespriešana, ja, tad šie būtu tie tradicionālie gadījumi, kad pagaidu noregulējums tiek piemērots. Bet šajā situācijā tiesa nepiemēroja pagaidu noregulējumu, bet tātad tam nav nekādas ietekmes attiecībā uz jautājumu pēc būtības vai šāda prasība obligāti vakcinēties šai profesijai konkrēti ir samērīga vai ne. Agri vai vēl tiesai šis jautājums būs jāvērtē pēc būtības, un piemēram, lieta
Tevenon pret Franciju, kas ir arī ugunsdzēsējs, kurš sūdzas tātad pēc būtības par 8. panta pārkāpumu saistībā ar 14. pantu diskrimināciju un arī 1. protokola 1. pantu īpašuma tiesības saistībā uz darba algas apturēšanu. Tātad tā ir komunicēta šobrīd un ir uzdot jautājumi Francijas valdībai arī par sūdzības pieņemamību citas starpā. Vēl, protams, nevar neminēt lietu Vavrička un citi pret Čehiju. Tā ir lielās palātas lieta, kas ir saistīta ar obligāto vakcināciju, bet citā kontekstā. Ja. Tātad aprīlī Eiropas cilvēktiesība tiesa skatīja jautājumu par to, ka vecāki atteicās pakļaut savus bērnus obligātajai vakcinēšanai. Un Čehijā tātad, tās ir 10 potes. Un sekas bija tādas, kad attiecīgajiem vecākam tika piemērots naudas sots, savukārt pirmsskolas vecuma bērni netika uzņemti bērnu dārzā. Savukārt vecuma skolas bērniem nebija nekādu sēku, viņi varēja apmeklēt skolu un mācīties. Un tātad Čehijas likums paredzēja, ka ir obligāts ir 10 potes, paredzēja arī divus izņēmumus, pirmkārt veselības dēļ, ja ir kāda veselības apsvērumi, tātad šīs obligātās podas nav jāveic, un arī reliģiskās pārliecības dēļ izņēmums, ja persona reliģiskie uzskati ir tik spēcīgi, ka neļauj vakcinēties. Uzreiz jāsaka, ka šajā gadījumā, lai arī iesniedzējs atsaucās uz konvencijas arī 9. pantu reliģijas brīvību, tiesa uzskatīja, ka viņa pamatojums nebija uzskatāms par tādu, kas iedarbinātu konvencijas 9. pantu, proti viņa nevēlēšanās vakcinēties nebija saistīta ar kādu spēcīgu reliģisku sistēmu un viņa pārliecību. Tātad 9. panta sūdzība tika noraidīta, un šī sūdzība tika skatīta 8. panta ietvaros tiesības uz privāto dzīvi. Tiesa secināja pirmkārtām, ka valstī rīcības brīvības ietvari ir plaši attiecībā uz obligātās vakcinācijas politiku, jo pastāv vispārēja vienprātība, ka dalību valstīs, ka vakcinācija ir viens no efektīvākajiem veselības nodrošināšanas veidiem, taču nav vienprātības attiecībā uz kādu konkrētu vakcinēšanas modeli. Šai gadījumā bērnu interešu aizsardzība ir izejas punkts, aizsardzība pret nopietnām slimībām noteikti ir bērnu interesēs, un tie bērni, kas nevar vakcinēties veselības dēļ, viņi tiek aizsargāti ar pūļa imunitāti, kas tātad tiek sasniegta caur obligāto vakcinēšanās. Tā kā tiesa arī atsaucās uz sociālā solidaritātes elementu, kas ir vakcinēšanās ietvaros. Un tiesa konstatēja, ka valsts var noteikt obligāto vakcinēšanas pienākumu, ja pūļa imunitāte nevar nodrošināt ar labprātīgu vakcinēšanās politiku. Un tad vērtējot samērīgumu pēc būtības, tiesa skāra šādus elementus, ka visas 10 potes ir uzskatāmas par efektīvām un drošām, ko ir atzinusi zinātnes sabiedrība. Vakcinēšanās pienākums Čehijā nebija obligāts, pastāvēja divi izņēmumi. Sekas naudas sots personai bija salīdzinoši maigs. Neuzņemšana bērnu dārzā kaut arī tam ir sociālas sekas, diezgan nopietnas. Tomēr tas nav uzskatāms par sodu, bet tai ir aizsargājoši raksturs attiecībā uz citiem bērniem. Tiesa arī skatījās, vai nav problēmas ar politikas procesu un tiesību sistēmas caurspīdīgumu, kā šī vakcinācijas politika tika pieņemta un ieviesta. Nav Čehijā problēmu arī saistībā ar vakcīnu drošības uzraudzību un kontraindikāciju uzraudzību katrā individuālā gadījumā. Un kā arī svarīgu elementu tiesa minēja, ka
jāpastāv kompensācijas pieejamībai veselības kaitējuma gadījumā, ja šāds iestājas pēc obligātās vakcinācijas. Taču šajā lietā tas nebija būtisks apsvērums, jo tātad vakcinācija netika veikta. Un tātad kopumā tiesa secināja, ka iesniedzēja privātās dzīves ierobežojums ir uzskatāms par nepieciešamu demokrātiskā sabiedrībā un nav pārkāpumu. Nu, tātad kopā savākot COVID lietas, var teikt, ka šajā Vavričkas lietā ir principi, kas, protams, ir vienlīdz svarīgi attiecībā uz obligātās vakcinēšanās pienākumu COVID pandēmijas kontekstā. Tajā pat laikā jāceras, ka šīta lieta tika skatīta no pilnīgi cita aspekta, ja, no bērnu vakcinēšanās pienākuma. Un nav simtprocentīgi pārliekama uz COVID situāciju. Kā es jau minēju, daudz svarīgi COVID pandēmiju saistīti jautājumi nav vēl skatīti pēc būtības. Starp tādiem ir gan obligātais vakcinēšanās pienākums un sadarbspējīgā certifikāta ietekme uz cilvēktiesībām. Tas vēl tiesai priekšā šos jautājumus vērtēt pēc būtības. Un vēl no šo lietu pārskatu var teikt, ka nu, vismaz sadarbspējīgā certifikāta kontekstā pieņemamības ietveros Eiropas Savienības tiesa ir atzinusi, ka ietekme uz trešā panta aizsargātajām tiesībām nav pamatota pietiekami, tad attiecībā uz tiesībām uz privāto dzīvi Eiropas Savienības tiesa ir bijusi piesardzīgāka pieņemamības stadijā. Tad nākamais jautājuma bloks par Eiropas cilvēktiesību tiesas praksi. Sākumā es gribētu minēt vienu konsultatīvā atzinuma procedūru, kas ir pavisam jauna un pirmo reizi Eiropas cilvēktiesību tiesā ir tikusi piemērota saistībā ar Oviedo konvenciju. Tā ir konvencija par cilvēktiesībām un biomedicīnu. Tā ir konvencija, kas nav saistīta ar Eiropas cilvēktiesību konvenciju, bet tā tad atsevišķi starptautisks līgums Eiropas padomas ietvaros, kas paredz iespēju gan dalību valstīm, gan uzraugošai ekspertu komitejai vērsties Eiropas cilvēktiesību tiesā un prasīt konsultatīvu atzinumu, kā Oviedo konvencija būtu jāinterpretē. Eiropas, un tātad tā bija bioētikas komiteja, kas prasīja tiesai, uzdeva divus jautājumus. Un pirmais no tiem bija, kādus aizsardzības pasākumus aizsardzībā uz personām ar psihiskiem traucējumiem dalību valstīm ir jānosaka šīs Oviedo konvencijas 7. panta izpratnē. Un otrs, vai šie paši aizsardzības pasākumi ir piemērojami attiecībā uz personām ar psihiskiem traucējumiem, kuras tiek ārstētas bez viņu piekrišanas. Eiropas cilvēktiesību tiesa sāka analīzi ar savu jurisdikciju konsultatīvajiem atzinumiem un secināja, ka no vienas puses Eiropas cilvēktiesību konvencija neparedz, bet arī neaizliedz Eiropas cilvēktiesību tiesai piešķirt jurisdikciju interpretēt citas konvencijas, tātad Oviedo konvenciju, tātad cilvēktiesību tiesai principā ir kompetence sniegt konsultatīvos atzinumus Oviedo konvencijas 29. panta ietvaros. Tomēr atbildu uz pirmo jautājumu tiesa uzskatīja, ka tā nevar sniegt abstraktas interpretācijas veidā, jo Oviedo konvencija attīsta starptautiskus standartus attiecīgajā jomā, atstājot valstīm rīcības brīvību, un Eiropas cilvēktiesību tiesa nevar šo rīcības brīvību ierobežot interpretācijas ceļā. Cilvēktiesību tiesas kompetencē neietilpst politikas veidošana. Un tiesa arī minēja, ka konsultatīva atzinuma sniegšana var likt šķēršļus tiesas kompetencei Eiropas cilvēktiesību konvencijas interpretēšanā, jo īpaši tiesa minēja, ka tā nevar mainīt cilvēktiesību konvencijas interpretāciju, harmonizējot to ar konvenciju par personu ar invaliditāti tiesībām un tad interpretēt Oviedo konvencijas 7. pantu tādā pašā veidā. Tomēr tiesa secināja, ka neskatoties to, ka viņi nevar sniegt atbildi uz uzstādītajiem jautājumiem, tomēr tiem aizsardzības pasākumiem Oviedo konvencijas 7. panta ietvaros jāatbilst vismaz
tiem standartiem, kas izriet no esošās Eiropas cilvēktiesību tiesas prakses, kā minimums, un secināja, ka abi uzdotie jautājumi neietilpst Eiropas cilvēktiesību tiesas kompetencē. Nākamais jautājuma bloks, kam es īsi pieskaršos cilvēktiesību tiesas prakses kontekstā, ir tiesu neatkarība. Un, protams, par to nevar nerunāt šī brīža Eiropā. Un sākot ar Eiropas cilvēktiesību tiesu, ar šo fundamentālo jautājumu par tiesu varu lomu un neatkarību saskārās Islandes lietas kontekstā, nevis Polijas lietas kontekstā. Lielā palāta pieņēma spriedumu lietā Astradsons pret Islandi, kur ļoti interesanti faktiski apstākļi. Šī lieta ir saistīta ar tiesnešu izraudzīšanos un apstiprināšanu amatā. Un Islandē tā tad ir tāds regulējums, ka ir speciāla ekspertu komiteja, kas vērtē un ranžē visus kandidātus. Un šis komitejas ranžējums tiek iesniegts tieslietu ministram. Un šai gadījumā tieslietu ministrs mainīja četrus kandidātus sarakstā. Un kā vēlāk izrādījās, bez skaidri saprotama pamatojuma, kādēļ konkrētie četri cilvēki ir ielikti iekšā sarakstā un četri no cilvēkiem, kas atradās dažādās vietās sarakstā, kuru ekspertu komiteja bija veidojis, atbilstoši definētiem vairākiem kritērijiem, kādēļ šie četri cilvēki ir aizstāti ar citiem četriem cilvēkiem. Un turklāt parlamentam bija pēc likuma jābalso par katru tiesnesi atsevišķi, bet notika balsošana par visiem tiesnešiem kopumā neievērojot faktiski likumā noteikto procedūru. Eiropas cilvēktiesību tiesa skatīja šo jautājumu 6. Pānta ietvaros tiesības uz taisnīgu tiesu, bet zem frāzes ar likumu izveidot tiesu. Vai šādi apstiprināts tiesnesis, kas vēlāk skata lietu, ir uzskatāms ar likumu apstiprināts. Un konkrētajā lietā tātad iesniedzējs šis Astradsons tika tiesāts Islandē par braukšanu alkohola reibumā un bez tiesībām. Un viens no tiesnešiem, kas skatīja viņu lietu, tā tad bija viens no šiem četriem, tā teikt, nepareizā procedūrā apstiprinātajiem tiesnešiem. Un viņš apgalvoja, ka tā tad viņam ir liegtas tiesības uz taisnīgu tiesu, uz tiesu, kas ir izveidota uz likuma pamata. Šī lieta ir svarīga ar to, ka Eiropas cilvēktiesību tiesa noteica trīs kritērijus, kā tiek vērtēta vai procedūra, kādā tiesnesis tika apstiprināts, ir uzskatāma par atbilstošu likumam. Pirmām kārtām, vai ir noticis acīm redzams nacionālā līkuma pārkāpums šajā apstiprināšanas procedūrā. Otrakārt, tam ir jābūt fundamentālam pārkāpumam, ne katrs, teiksim, tehnisks pārkāpums var radīt konvencijas 6. Panta pārkāpumu, tad tam jābūt fundamentālam. Tāda noteikuma pārkāpuma, kas ietekmē neatkarīgas un objektīvas tiesas būtību. Un trešām kārtām, nacionālo tiesu izvērtējumam šai procedūrai ir jāatbilst Eiropas cilvēktiesību konvencijas standartiem. Un šajā lietā Eiropas cilvēktiesību tiesa konstatēja pārkāpumu, jo augstākā tiesa Islandē, kas skatīja šo lietu, atzina, ka ir notikuši procedūras pārkāpumi, un līdz ar to tāda likuma pārkāpuma jau tika konstatēta augstākajā tiesā. Šis bija uzskatāms par fundamentālu noteikumu pārkāpumus, jo šīs te procedūras mērķis bija novērst izpildvaras iejaukšanos tiesas neatkarībā un parlamenta un nodrošināt parlamenta kontroli pār izpildvaru, kas tā tad gala rezultātā nodrošina to, ka tiesneši, kas tiek apstiprināti, var pilnīgi neatkarīgi un objektīvi veikt tiesas funkciju. Augstākās tiesas izvērtējums neatbilda konvencijas standartiem, jo Islandes augstākā tiesa uzskatīja, ka neskatoties uz tiem pārkāpumiem, kas tika noteikti, viņi tā šauri skatījās, visi četri tiesneši
individuāli skatoties, formāli arī atbilda likuma prasībām. Viņu iecelšana bija noticis fakts, un nebija pamata uzskatīt, ka tajā konkrētajā Astradsona lietā tiesnesis nebūtu bijis neatkarīgs vai objektīvs. Un cilvēktiesību tiesa Lielā palāta konstatēja, ka augstākā tiesa nesasniedza pareizu līdzsvaru starp tiesiskās noteiktības principu no vienas puses un to, ka tiesnesis tiek apstiprināts, ja, un tā tad tālāk jau visas lietas, ko viņš skata, ir uzskatāms par leģitīmām atbilstošām likumam. Tātad netika sasniegts šis līdzsvars starp tiesiskās noteiktības principa un likuma virsvaru, kas ir jāievēro tiesneša apstiprināšanas procedūrā. Un tas iezīmē divas problēmas. Pirmkārt, augstākā tiesa šajā gadījumā nepildīja tiesu varas būtisko uzraudzības lomu pār varas dalīšanas principu. Un otrkārt, tā neņēma vērā plašāko kontekstu un sabiedrības interesi attiecībā uz neatkarīgu un objektīvu tiesu sistēmu, bet šauri lūkojās, kādas sekas bija nepareizi apstiprinātajiem un neapstiprinātajiem tiesnešiem. Un tātad konstatēja sestā panta pārka. Arī Polijas situācija ir vērtēta Eiropas cilvēktiesību tiesā šobrīd gan tikai vēl palātas līmenī. Tā ir lieta Xeroflor, un vēl garāks nosaukums pret Poliju, kas bija privāta kompānija, kurai bija civils strīds, un viņi prasīja kompensāciju nacionālajā līmenī, un cita starpā iesniedz sūdzību arī Polijas konstitucionālajā tiesā, kas noraidīja sūdzību. Un konstitucionālajā tiesā viens no tiesnešiem, kā uzskatīja iesniedzēja kompānija, bija ievēlēts neadekvātā procedūrā, pretiesiskā procedūrā. Un tas stāsts Polijā ir tāds, ka tātad septītais Seims bija ievēlējis piecus tiesnešus atbilstoši tā brīža likumam konstitucionālajā tiesā, bet prezidents atteicās pieņemt zvērestu no viņiem. Astotais Seims ievēlēja citus tiesnešus, prezidents pieņēma no viņiem zvērestu. Konstitucionālā tiesa secināja, ka trīs no šiem pieciem tiesnešiem ir ievēlēti, pārkāpjot konstitūciju. Seims pieņem likumu, ka šie trīs tiesneši ir jāiekļauj konstitucionālās tiesas sastāvā. Konstitucionālā tiesa skata vēlreiz jautājumu, secina, ka šis ir pretiesisks akts, ko Seims ir pieņēmis. Seims pieņem vēlreiz tādu pašu aktu, bet ar citu spēkā stāšanās datumu, un šoreiz konstitucionālā tiesa, kura sastāvā jau ir divi no pieciem tiesnešiem, kas skata lietu, divi jau ir tie tiesneši, kas ir, ko iepriekš konstitucionālā tiesa teica, kas ir ievēlēti pretiesiski, tātad nolem, ka pēdējais Seima akts ir tiesisks. Eiropas cilvēktiesību tiesa tātad piemēro šos te trīs Astradsona kritērijus un secina, ka ir konstatējumi acīm redzami likuma pārkāpumi, kā to konstitucionālā tiesa bija iepriekš konstatējusi, kad astotā Seima pretiesiski pieņēma šos te tiesību aktus un prezidents pretiesiski nepieņēma zvērestu no sākotnēji ievēlētajiem tiesnešiem. Tiesa secināja, ka likumdevēja un izpildvaras rīcība nav savienojama ar likuma varas principu un legalitātes principus, jo cita starpā tur arī premjerministrs atteicās publicēt tos divus konstitucionālās tiesas spriedumus, kas tātad bija astotajam Seimam nelabvēlīgi. Un parlaments kopumā ignorēja konstitucionālās tiesas kā galējā arbitra lomu konstitūcijas interpretēšanā. Tas faktiski likvidē šo te principu, ka tiesai ir jābūt izveidotai uz likuma pamata. Un attiecībā uz nacionālo izvērtējumu šajā situācijā vienkārši nebija procedūras, kur apstrīdēt Polijā šo te tiesnešu iecelšanas procedūru. Un tā tad palāta konstatēja Eiropas cilvēktiesību konvencijas 6. panta pārkāpumu. Vēl izskatīšanā Lielā palātā šobrīd atrodas lieta Grzeda pret Poliju, kas ir saistīta ar priekšlaicīga mandāta pārtraukšanu Polijas tieslietu padomē, kur tātad tiesnesis bija ievēlēts 2016. Gadā tieslietu padomē, bet 2018. Gadā tiek Seims ievēl jaunus pārstāvis, kuru mandāti stājas tūlīt spēkā,
Un tā tad šis leģitīmi ievēlētais tiesnesis, tieslietu padomē, viņa mandāts priekšlaicīgi tiek pārtraukts. Un tad šis tiesnesis sūdzas par pieejas tiesai vai citai procedūrai neesamību, lai apstrīdētu priekšlaicīgu mandātu pārtraukšanu tieslietu padomē. Konvencijas 6. un 13. panta ietvaros, un tā tad lieta ir izskatīšanā lielajā palātā. Nu, man ir atlicis ļoti maz laika. Es vēl minēšu divus tādus jautājumu blokus. Viens no tiem saistīts ar attīstību ārpus teritoriālās jurisdikcijas kontekstā. Un nesen Lielā palāta ir taisījis divus spriedumus šai sakarā. Tā ir lieta Gruzija pret Krieviju, numuru 2, starpvalstu lieta, un lieta Hanans pret Vāciju. Un lietā Gruzija pret Krieviju numuru 2 tiesai bija jāvērtē pirmo reizi kopš Bankoviča lietas pieņemšanas. Eiropas Savienības tiesai bija jāvērtē jurisdikcijas jautājums attiecībā uz militārām operācijām starptautiska bruņota konflikta kontekstā. Un notikumi bija saistīti ar aktīvo karadarbību 2008. gadā. Līdz 12. augustam 5 dienas, un attiecībā uz šo periodu, kad notika aktīva karadarbība teritorijā, kas pieder Gruzijai, cilvēktiesību tiesa secināja, ka šie notikumi šo 5 dienu laikā, aktīvās karadarbības laikā, nevar tikt uzskatīti par tādiem, kas ietilpst Krievijas jurisdikcijā, konvencijas pirmā panta izpratnē, jo šajā laikā ir nu, tas haoss, kāds pastāv, ka nav piemērojami tie divi tiesas praksē attīstītie principi, ekstrateritoriālai jurisdikcija kontrole, efektīva kontrole pār teritoriju vai valsts aģenta kontrole pār personām. Un tā tad jurisdikcija nekonstatēja uz šo aktīvo karadarbības fāzi. Taču Krievijas jurisdikcija konstatēja attiecībā uz notikumiem no 12. oktobra līdz 10. oktobrim, kad šī teritorija, Dienvidosetija un Abhāzija, šīs teritorijas kontrole bez Krievijas līdzdalības nebija iespējama. Un tātad konstatēja virkni pārkāpumu, 2. 3. 8. pānta, 1. protokola, 1. pānta pārkāpums attiecībā uz Krieviju. Bet vēl kas ir interesanti, tiesa arī konstatēja 2. pānta pārkāpumu, bet tikai procesuālā aspektā, tad izmeklēt nogalināšanas faktus, veikt efektīvu izmeklēšanu tiesību uz dzīvību kontekstā 2. pānta ietvaros, ka šis pienākums ir attiecināms arī uz aktīvo karadarbības fāzi. Ja tā tad materiālās tiesības uz dzīvību neietilpst, nav attiecināms Krievijas jurisdikcijā šajā aktīvajā karadarbības fāzē, kad darbojas starptautiskās humanitārās tiesības, tad šis procesuālais pienākums tomēr ir attiecināms. Jo šajos apstākļos pienākums veikt efektīvu izmeklēšanu izrietēja gan no starptautiskajām humanitārajām tiesībām, gan no Krievijas nacionālā likuma. Krievija tūlīt pēc šīm 5 dienām nodibināja efektīvu kontroli pār teritoriju, un Gruzijai nebija nekādu iespēju veikt izmeklēšanu šajā teritorijā un attiecībā uz tām personām, par kuru pārkāpumiem tā tad ir lieta. Ja? Lieta ir Gruzija pret Krieviju. Un šis te princips par procesuālā pienākuma konstatēšanu, jurisdikcijas konstatēšanu 2. panta procesuālā pienākuma ietvaros veikt efektīvu izmeklēšanu tika apstiprināts arī Hanan lietā pret Vāciju, kur situācija pavisam savādāka, bet tā tad tas ir ANO drošības padomas rezolūcijas ietvaros. Vātnība, ko komandēja vācu komandieris, kas bija izvietota Afganistānā, veica gaisa uzlidojumu, sabombardējot divus tankerus, ko bija nolaupījuši Taliban kaujinieki, bet kā izrādījās, šī bombardēšana notika brīdī, kad Taliban bija uzaicinājis vietējos civiliedzīvotājus
paņemt naftu no šiem tankariem, jo tie bija uzkrējuši uz sēkļiem, un līdz ar to bija lieli cilvotāji upuri. Un tātad šajā lietā tiesa konstatēja šo te jurisdikciju procesuālajā aspektā uz līdzīgiem pamatiem, kā lietā Gruzija pret Krieviju. Un nu, tad secinājumi, ko mēs varam izdarīt, kad ja Bankoviča pieeja attiecībā uz tiesībām uz dzīvību materiālajā aspektā Eiropas cilvēktiesību tiesā šobrīd ir palikusi nemainīga, teiksim, vienreizējais militārs akts ārpus teritorijas nenodibina jurisdikciju, tad notiek prakses attīstība attiecībā uz otrā panta procesuālo pienākumu veikt efektīvu izmeklēšanu, bet pastāvot tātad šiem te speciālajiem apstākļiem. Es ar šo arī beigšu, vēl minēšu, ka ir svarīgi spriedumi stājušies spēkā attiecībā uz komunikāciju masveidu pārtveršanu, tātad tās ir lietas Big Brother Watch and Others pret Lielbritāniju un Centrum Rātvisa pret Zviedriju, kur Eiropas cilvēktiesību tiesa lielā palāta abās šajās lietās kopā vērtēja no 8. Panta viedokļa privātās dzīves aizsardzību režīmu, likumdošanas režīmu, kas tiek piemērots vai kādām garantijām ir jāpatām situācijā, kad notiek komunikāciju masveida pārtveršana galvenokārt pretizlūkošanas vajadzībām, lai identificētus ārpus valsts esošus draudus valsts drošībai. Un šajās lietās Eiropas cilvēktiesību tiesa noteica 8 kritērijus 8. Panta kontekstā, kam šiem te nacionālajiem tiesību režīmiem vajadzētu atbilst, un konstatēja arī pārkāpumus, jo katrā lietā 2 vai 3 kritēriji netika izpildīti. Un Lielbritānijas lietā vēl svarīgs aspekts papildus bija konvencijas 10. Pāns attiecībā uz žurnālistu sensitīvas informācijas aizsardzību. Ja šāda informācija tiek pārtverta, tad kādas ir garantijas, lai nodrošinātu atbilstošu aizsardzību, atbilstoši tātad informāciju savotu aizsardzībai. Un arī konstatēja Lielbritānijas gadījumā 10. Panta pārkāpuma attiecībā uz materiālu saņemšanu no ārvalstu izlūkdienestiem, nekonstatēja pārkāpuma attiecībā uz saņemšanu no ārvalstu izlūkdienestiem, bet konstatēja 10. Panta pārkāpumu attiecībā uz to, ka nebija pietiekamas garantijas, lai nodrošinātu informācijas avotu drošības. Ar to es arī beigšu savu patreizējo pārskatu un gaidīšu jautājumus. Paldies! Paldies, tiesneša kungs, par ļoti interesanto un detalizēto apskatu. Arī paldies, ka jums izdevās pieskarties dažādiem pandēmijas laika lēmumiem, arī spriedumiem dažiem, un es domāju, ka šis noteikti būs interesants ieskats gan cilvēkiem, gan arī praktiķiem, ko tad sagaidīt un kā reaģēt cilvēktiesību kontekstā uz šiem pandēmijas notikumiem. Būs interesanti redzēt, kādas lietas tad sasniegs, kā teikt, tiesas kambarus, un kāds būs iznākums, kur tad būs konstatēti pārkāpumi, un arī interesanti būs redzēt, kādas tad būs Latvijas lietas, kad tās nonāks līdz spriedumam. Attiecībā uz komitejas spriedumiem gribu tikai piebilst, ka arī esmu novērojusi, ka tie kļūši kodolīgāki, un gribu uzteikt patiesībā no tāda pedagoģiskā viedokļa atsauci uz citiem spriedumiem, nevis atkal garu izklāstu, jo tas mudina praktiķus, studentus, ikvienu ieskatīties, kas tad šajos spriedumos tika lemts, un arī tādā veidā aptvert vairāk informācijas un atgādināt sev tiesas praksi. Tā kā liels paldies par to, un tik tiešām es ceru, ka būs interesanti jautājumi diskusijas ietvaros šīs daļas beigās.
Turpinājumā es gribētu tad pievērsties lietām par Latviju un sekošu ar savu izklāstu par to. Man būs arī uzskats materiāls. Un tā tad pieskaršos Latvijas lietām aptuveni gada ietvaros, kas ir mūsu konvencijas gads. Tas nav tieši viens gads, mazliet mazāk šogad, bet tā nu mums tas parasti iekrīt. Un tad šogad mums ir šī konferences gada ietvaros, mums ir iznākuši trīs spriedumi un trīs atsevišķi lēmumi. Un visos gadījumos, visu spriedumu gadījumos, mums, diemžēl, ir konstatēti pārkāpumi. Kā tas izskatās uz kopējā fona? Tā kā viens spriedums vēl iznāca 20. Gada beigās, pēc mūsu konferences, tad sanāk, ka 20. Gadā mums ir 9 spriedumi, un 21. Gadā mums pagaidām ir tikai 2 spriedumi. Taču līdz gada beigām vēl ir 2 mēneši, un līdz ar to vēl kāds spriedums var iznākt. Tas varētu varbūt likties maz, bet ja mēs skatāmies uz statistiku 18. 19. Gadā, arī mums ir bijuši tikai 3 un 4 spriedumi attiecīgi, un var redzēt, ka tādi aktīvāki gadi ir mijušies ar mierīgākiem gadiem. Tā kā par to nekādus īpašus secinājumus mēs izdarīt nevaram. Interesanti ir tas, ka līdz septembra beigām 21. Gadā tiesa kopumā ir izdevusi 1843 spriedumus. Un ja sadalītu tos uz visām 47 Eiropas padomes dalību valstīm, tad sanāktu, ka vidēji valstī būtu 39 spriedumi aptuveni. Bet ir, protams, jāņem vērā tas, ka atsevišķas dalību valstis ir ļoti lielas, tām ir lieli sistēmiski pārkāpumi, un līdz ar to tām ir daudz vairāk spriedumu nekā citām dalību valstīm. Līdz ar to ieskatam līdz šīm septembra beigām šogad Krievijai ir bijuši 454 spriedumi un Turcijai, piemēram, 111. Bet tādai salīdzinoši lielai valstī kā Vācija ir bijuši tikai 3 spriedumi. Un vispār ir jāņem vērā arī tāda interesanta statistika, ka, piemēram, 20. Gadā 50% no spriedumiem vispār ir taisīti, izdoti pret 3 dalību valstīm. Tā ir Krievija, Turcija un Ukraina. Tā kā šajā kontekstā Latvija, būdama maza valsts, nemaz neizskatās tik neaktīva un lietas mums ir. Un jāņem vērā arī, protams, tas, ka Latvijai vienīgie nolēmumi nav tikai spriedumi, bet ir arī pieņemt lēmumi. Un šogad šie 3 pieņemtie publicētie lēmumi ir pieņemti par lietas nepieņemamību uz acīm redzami nepamatotas prasības pamata, un arī vienā gadījumā konstatēts, ka nav nopietna aizskāruma. Un es ieskatīšos 2 no šiem lēmumiem arī mazliet detalizētāk, skatoties jau sīkāk, kā tiesa lēmus attiecībā uz konkrētiem konvencijas pantiem lietās par Latviju. Un šeit uzskats materiālā jūs varat redzēt, ka iesniegtās sūdzības šogad ir bijušas par 5. Pantu, kur iesniedzējām šķita, ka piemērotais drošības līdzeklis apcietinājums bijis pārmērīgi garš, ko tiesa tā nekonstatēja. Un 6. Panta lieta ir par pārmērīgi garu administratīvo procesu tiesā, tam es pieskāršos mazliet detalizētāk, tā kā Latvijai tas ir vēl joprojām ļoti aktuāls jautājums. Un 8. Panta jautājums par privāto dzīvi bija iesniedzēju uzskatā nepamatots tiesas lēmums par mājokļa apskati.
Tad atgriežoties pie spriedumiem, pēc būtības šogad izskatītie panti ir sastais pants tiesības uz aizsniegt tiesu, astotais pants par privātās dzīves aizsardzību un pirmā protokola pirmais pants par īpašumu tiesību aizsardzību. Un, diemžēl, pārkāpumi ir konstatēti šogad visos šajos pantos. Ko tad tiesa lēma un kā tad izskatās šie mūsu pārkāpumi? Tradicionāli sākšu ar tiesībām uz taisnīgu tiesu. Tiesības uz taisnīgu tiesu vispār ir tāds pants, kas Latvijai tiek iesniegts bieži, un kurā arī bieži tiek atrasti pārkāpumi. Piemēram, visā laika periodā, kopš Latvija ir dalība valsts, ir izdoti, nu tas ir līdz 20. Gada beigām, mēs pa 21. Gadu vēl nevaram līdz galam spriest, ir izdoti 153 spriedumi, un 42 pārkāpumi ir konstatēti tieši saistībā ar 6. Pantu. Ja, tā kā tas ir diezgan, procentuāli diezgan daudz, gan 3 trešdaļa. Un tāpēc es parasti sāku ar šo 6. Pantu jautājumu. Šogad mums uz 6. Pantu ir gan spriedums, gan lēmums, pieskāršos abiem un sākšu ar spriedumu. Interesanti ir tas, ka abi 6. Panta nolēmumi mums ir saistīti ar administratīvo tiesu darbu. Tātad lietā Vorotņikova pret Latviju strīds risinājās par to, ka iesniedzēja bija uzsākusi administratīvā tiesā tiesvedību par priekšlaicīgu vecuma pensijas pieprasīšanu, jo viņa bija kopusi savu bērnu invalīdu. Un šīs tiesvedības ietvaros augstākā tiesa bija pavaicājusi viedokļus atsevišķām valsts institūcijām, tā skaitā tiesības sarga birojam, kā interpretēt attiecīgos pantus likumā par valsts pensijām. Un šie viedokļi netika nodoti iesniedzējai, kuri par šiem viedokļiem uzzināja pati, kad iepazinās ar lietas materiāliem. Un iesniedzēja sūdzējās Eiropas cilvēktiesību tiesā, ka šie viedokļi ir pieprasīti pretiesiski, ka tie netika nodoti viņai, lai iepazītos, un arī, kad viņa gribēja izteikt komentārus, šie viņas komentāri netika iekļauti lietas materiālos. Un tādējādi tika pārkāpts sacīkstes principa ievērošana saskaņā ar iesniedzējas prasību. Tad tiesa vispirms izvērtēja tiesas praksē nostiprinātos principus, kas būtu attiecinām šādu lietu. Proti, vispirms tiesa noteica, ka sacīkstes princips ir piemērojams administratīvajam procesam. Un sacīkstes princips ietver, ka iesniedzējiem ir tiesības iepazīties un sniegt komentārus par visiem pierādījumiem, arī viedokļiem, kas būtu iesniegt, lai ietekmētu tiesas lēmumu. Un, lai saglabātu uzticību taisnīgai tiesai, iesniedzējs varētu sagaidīt, vai puse varētu sagaidīt lietā, ka šādus pierādījumus un viedokļus viņiem nodos, viņiem skaidri komunicēs. Un turklāt nav svarīgi, vai šāda nekomunicēšana ir atstājusi vai nav atstājusi būtisku ietekmi uz lietas iznākumu tieši nu, nostādot pusi nelabvēlīgākā situācijā. Tas tik un tā bija jādara. Un konkrētajā lietā tiesa tad secināja, ka šādu viedokļu iegūšana nebija pretiesiska, jo administratīvā procesa likums paredzēja šajā tiesvedības posmā, ka var prasīt šādus viedokļus. Taču tiesa lēma, ka augstākās tiesas senātam bija pienākums informēt puses par šādu
viedokļu saņemšanu, jo tie tika prasīti ar domu pieņemt informētāku galu lēmumu, un rezultātā tie arī ietekmēja, kā tiesa bija lēmusi. Un atbildot uz valdības argumentu, ka iesniedzējai bija pašai iespēja lietu konsultēt un par to uzzināt, tiesa tomēr neuzskatīja, ka šāds arguments ir pietiekams, lai garantētu sacīkstes principa ievērošanu. Un attiecīgi tiesa lietā konstatēja 6. panta pārkāpumu. Šai lietai es vēl arī mazliet pieskaršos tālāk savas uzrunas laikā, runājot par arī par citu lietu 8. panta ietvaros. Tagad pārējot tālāk pie nākamā 6. panta nolēmuma, tas ir lēmums lietā Tautars pret Latviju, kur prasība netika pieņemta un tā tika uzskatīta par acīm redzami nepamatotu. Kāpēc es tam pieskaros? Jo Latvijai principā ir regulāri spriedumi par pārmērīgi gariem tiesas procesiem, un šajā gadījumā iesniedzējs saskārās ar gandrīz 5 gadus ilgu administratīvo procesu lietā, kas bija salīdzinoši vienkārša, proti tika pieprasīta vienkārša kompensācija par citu pārkāpumu administratīvajā lietā. Un jā, tiesa konstatēja, tiesa kā parasti piemēro principus, kā izskat šādu saprātīgu izskatīšanu tiesā, un secināja, ka lieta nav bijusi sarežģīta, iesniedzējs pats nav to nekādi īpaši novilcinājis, bet tiesa adūrās pret diviem pagarinātiem novilcinājumu posmiem administratīvajā tiesā. Pirmo tā varēja attaisnot, redzot, ka šajā periodā, kas bija ilgāks par gadu, tomēr tika veikts dažādas procesuālas darbības. Taču tiesa konstatēja, ka 2 gadus garš novilcinājums augstākajā tiesā, kasācijas instancē, tomēr nebija pamatots tādā ziņā, ka arī valdība nevarēja iesniegt nekādu pamatojumu un skaidrojumu tam. Bet skatoties uz to, ka nebija nekāda īpaša pamata, teiksim, šo lietu izskatīt steidzamības kārtībā un ka citās instancēs tomēr bija nodrošināta nu, sekmīga, laicīga izskatīšana, tad kopumā šo procesu neuzskatīja par pārmērīgi garu. Pie šī lēmuma es gribētu komentēt, ka neskatoties uz to, ka lieta tiesa nepieņēma, tajā tomēr var saskatīt kritiku šim 2 gadu novilcinājumam augstākajā tiesā. Un saņemot šādus lēmumus, tāpēc mēs nevaram vienkārši atvieglot nopūsties un teikt, ka viss ir kārtībā, galvenais, ka lieta nav aizgājusi līdz spriedumam. Tomēr iešajos lēmumos jāieskatās un jāpiefiksē šīs pieļautās kļūdas. Un redzot, ka ir tomēr noticis 2 gadu novilcinājums, kurš arī varbūt varēja nebūt, ir varbūt attiecīgi jāsacina, ka nemaz varbūt tik acīm redzami nepamatota prasība nav, lai gan, protams, šis termīns acīm redzot nepamatota ir terminoloģija, ko lieto konvencija, bet no tādas, tiksim, mācību perspektīvas paskatīties uz sevi no malas, tas, protams, nav tik acīm redzami nepamatoti. Atgādināšu, ka tiesa jau iepriekš ir kritizējusi garus bezdarbības posmus tieši apelācijas un kasācijas instancēs, un mums 17. gadā bija spriedums Ļutova pret Latviju, un 20. gadā mums bija lietas Ļedzevskis pret Latviju, kuros arī tātad konstatēja pārkāpumu tieši šādu novilcinājumu dēļ, un tas nozīmē, ka mums šī ir vēl joprojām problēma, kurā ir jāpievērš pastiprināta vērība. Tad turpinājumā došos pie privātās dzīves aizsardzības
Un šoreiz sākšu tieši ar lēmumu lietā Berezovs pret Latviju, kur šī prasība netika pieņemta, jo tiesa neatrada pietiekami nopietnu aizskārumu. Kāpēc sākšu lēmumu? Jo šeit varbūt ir arī nedaudz līdzīgs komentārs, līdzīga kritika, kā attiecībā uz iepriekšējo komentēto lēmumu. Šajā tiesā lietā iesniedzējs sūdzējās par to, ka viņa mājoklis kā administratīvā pārkāpuma vieta tika pieņemta uz nepamatota tiesa pieņēma, vieta nacionālā tiesa pieņēma uz nepamatota pamata, proti uz viena anonīma ziņotāja, tā teikt, bāzes. Taču šajā lietā tiesa, Eiropas svētiesība tiesa tomēr konstatēja, ka nē, nacionālā tiesa ir izmantojis arī citus pierādījumus, un līdz ar to lēmums ir pamatots. Taču, kas bija interesants, ir, ka izskatot lietas faktus, atklājās arī, ka policija, veicot šo apskati, nav sastādījusi protokolu, un arī nebija neviens no šiem policistiem, kas veica apskati, nozīmēts kā atbildīgā amatpersona. Un līdz ar to šeit ir arī radusies tā kā problēma, bet tā kā iesniedzējs nesūdzējās par šo aspektu, bet tikai par tiesas lēmumu pamatotību, tad tiesa, protams, šo jautājumu neskatīja. Un kopumā tā nonāca pie secinājuma, ka nav noticis pietiekami nopietnas aizskārums, taču atkal ir jāpievērš uzmanība, ka, lai gan tiesa nav lēmus par konkrēto jautājumu par policijas rīcību šīs apskatas laikā, tur tomēr ir saskatāms atkal pieļautas nacionālo institūciju kļūdas, un atkal man norāda būt par to, ka katras jomas profesionāļiem tomēr būtu ļoti liederīgi ieskatīties arī šajos lēmumos un paskatīties uz savu un savu institūciju darbību no malas. Dodoties tālāk uz nākamo privātās dzīves aizsardzības lietu, runāšu par spriedumu lietā Močuļskis pret Latviju, kur pārkāpums tika konstatēts. Un šajā lietā krimināla procesa ietvaros tika veikta kratīšana advokāta mājās. Tika uzskatīts, ka šis advokāts ir palīdzējis klientam slēpt svarīgus pierādījumus, kas tiktu uzskatīti par nelikumīgu darbību klienta interesēs, un līdz ar to tam nebūtu piemērojama advokāta imunitāte. Tātad šī darbība, šī informācija netika aizsargāta ar advokāta imunitāti. Un kratīšanas rezultātā tika izņemts advokāta dators, kas varēja saturēt informāciju, kas varētu kalpot par pierādījumiem krimināllietā par cilvēku tirdzniecību. Sekojoši arī pret iesniedzēju tika ierosināta krimināllieta par īpaši smaga nozieguma slēpšanu. Iesniedzējs sūdzējās nacionālajās institūcijās, ka dators satur konfidenciālu informāciju, privileģētu informāciju gan šī klienta lietā, gan arī citu klientu lietās un lūdzu savu datoru atgriezt, kā arī nodrošināt viņām informāciju, kas ir piekļuvis šai privileģētajai informācijai, bet viņa prasības beidzās nesekmīgi. Un attiecīgi iesniedzējs vērsās Eiropas cilvēktiesību tiesas lietā zem privātās dzīves aizsardzības panta, atsaucoties tieši uz korespondences neaizskaramību. Un viņš sūdzējās, ka dators saturēja šo privileģēto informāciju viņa klientu lietās, ko aizsargā advokāta imunitāte, un tātad šī datora izņemšana ar visu šo informāciju bija nesamērīga. Atgādināšu, ka 8. Panta lietās tiesa piemēro sekojošu algoritmu vērtēšanā. Proti tā vērtē, vai ir notikusi iejaukšanās, vai šī iejaukšanās bijusi saskaņā ar likumu, vai tā aizsargā leģitīmas intereses, un attiecīgi, vai tā bijusi nepieciešama demokrātiskā sabiedrībā, proti bijusi samērīga. Un ieskicējot vispārīgos principus, kas piemērojam tieši šādās lietās par
advokāta privilēģija, privileģēta informācija, tiesa noteikti šādus soļus. Ir jāvērtē, vai ir bijis izdots kratīšanas lēmums balstīts uz pamatotām aizdomām, vai kratīšanas lēmumu apjoms ir saprātīgi ierobežots, un īpaši svarīgi šādās lietās, vai ir piedalījies neatkarīgs novērotājs, kas tad kontrolētu, ka šāda privileģēta informācija netiek skarta. Un kā labs piemērs, tiesu praksē ir minēts, piemēram, advokātu kolēģijas priekšsēdētājs. Un tad konkrētajā lietā tiesa secināja, ka kratīšanas lēmums ir pieņemts uz pamatotām aizdomām, un arī tā apjoms ir bijis saprātīgi nosprausts. Taču, lai aizsargātu pret patvaļu šādu privileģētu informāciju, nav bijis nodrošināts šāds neatkarīgs novērotājs. Un, lai gan iesniedzējs kratīšanas brīdī nebija protestējis pret šādas informācijas izņemšanu, policijai bija jāzina un tā zināja, ka iesniedzējs ir advokāts, un šādas kratīšanas ieturos valstī ir jānovelk šāds strikts ietvars, kādā tā kratīšana notiek, un pašai tad ir jākontrolē šādas procesa nodrošināšana. Valdība argumentēja, ka neviens šai privileģētajai informācijai nav izmeklēšanas laikā piekļuvis, taču tiesa neatrada nekādu pamatu šādam apgalvojumam. Proti, nebija nekāda pierādījuma, kas par to liecinātu, vai kas varētu to tiešām apliecināt, ka tas tā nenotika. Un tiesa arī skatīja, ka iesniedzējs bija vērsies pie nacionālajām institūcijām, pie uzraugošā prokurora, lai datoru atgūtu, taču bija saņēmis atteikumu. Un, lai gan tiesa piekrita, ka principā šāda datora aizturēšana bija, varētu būt nepieciešama izmeklēšanas nodrošināšanai, jautājums bija drīzāk par to, cik pamatoti bija aizturēt visu šo datorā esošo informāciju. Un šeit tiesas kritika ir īpaši vērsta uz prokurora pārmērīgi formālo pieeju šī jautājuma izvērtēšanai. Tātad neiedziļinoties detaļās, kā šos ierobežojumus varētu mazināt. Un pie šī punkta par pārmērīgi formālo pieeju es arī gribētu mazliet atgriezties pie lietas Vorotņikova pret Latviju par sacīkstes principu ievērošanu, ko mēs izrunājām nedaudz agrāk. Un arī šajā lietā valsts attaisnojās, ka principā iesniedzēja pati varēja konsultēties un iepazīties lietas materiāliem, un līdz ar to nav nekāda liela skāde, ka tiesa nav par šiem saņemtajiem viedokļiem iesniedzēju brīdinājusi. Un jāsaka, ka arī šeit parādās tas formālisma aspekts, ka var novērot institūcijām trūkst iniciatīvas domāt aktīvi par to, kā maksimāli mazināt iejaukšanos cilvēktiesībās. Tātad netiek domāts, kuras darbības patiešām nodrošinās tiesības pēc būtības un ne tikai teorētiski. Tā kā šis ir tāds elements, ko es saskatīju, kas ir abām šīm lietām līdzīgs, kā ir rīkojušās valsts institūcijas. Un šeit ir jāsaka, ka šo kapacitāti noteikti publiskajai pārvaldei vajadzētu stiprināt. Visticamāk to varētu darīt ar cilvēktiesību izglītības palīdzību, tieši pievēršot uzmanību šai cilvēktiesību domāšanas stiprināšanai, skatoties ne tik daudz uz tīri tehniskām zināšanām par cilvēktiesībām, bet skaidrojot, mēģinot aptvert, ko nozīmē publiskās pārvaldes funkcija attiecībā pret sabiedrību un ko tad patiešām pēc būtības ietver
labas pārvaldības princips. Un šis ir ļoti interesants jautājums, kas mūs savieno tā kā ar nākamo mana izklāsta ietvaros noslēdzošo lietu, Bērziņš un Cipri pret Latviju, kas tika saistīts ar īpašumu tiesību aizsardzību. Un šajā lietā tiesa īpaši ir uzsvērusi tieši labas pārvaldības principu. Un es ieskicēšu, kādā kontekstā šeit parādās labas pārvaldības princips. Lieta tika saistīta ar to, ka iesniedzēji iegādājušies īpašumu, kas drīz pēc tam tika iekļauts stingra režīma aizsargjoslā, ko nosaka ap svarīgiem ūdens resursiem. Un šajā lietā iesniedzēji nevarēja vairs savam īpašumam piekļūt, nemaz nerunājot par kādu saimniecisko darbību šajā īpašumā. Valsts zemes gabalu neatsavināja, un īpašnieki arī nesaņēma nekādu kompensāciju vai kādu citu zemes gabalu vietā. Un pirms došanās uz Eiropas cilvēktiesību tiesu iesniedzēji centās panākt taisnīgumu nacionālajās institūcijās, taču tas bija nesekmīgi. Un šis process, kādā tika noteikta aizsargjosla, kāda bija attieksme pret šiem īpašniekiem, kopumā bija ļoti sarežģīts nacionālajā līmenī, un to caurstrāvoja dažādas pieļautas kļūdas. Minēšu dažus piemērus no procesa. Pirmkārt, lai jau vispār noteiktu šo aizsargjoslu likumā noteiktajā kārtībā, tas pašvaldības institūcijām paņēma kopumā aptuveni 7 gadus. Un tur tika pieļautas dažādas procesuālas kļūdas. Tad arī iesniedzējiem izdevās administratīvajā tiesā šo pretiesisko pašvaldības lēmumu atcelt, bet tā kā aizsargjoslu noteikšana bija iekļauta likumā, tas īsti pēc būtības neko praktiski iesniedzējiem nemainīja. Un viss galu galā atdūrās par to, ka Latvijā nebija likuma, kas paredzētu, ka un kādā veidā cilvēks varētu saņemt kompensāciju šādu konkrētu īpašumu ierobežošanas gadījumos. Un augstākās tiesas senāts bija norādījis uz trūkumu, attiecīgā regulējuma trūkumu, bet kad visbeidzot grozījumi konkrētajā likumā un kompensācijas saņemšanas iespēja iekļaušana nonāca Saeimā, tad šis likums netika pieņemts uz citu apsvērumu dēļ. Līdz ar to, ejot cauri dažādiem soļiem, iesniedzēja nacionālā līmenī neko nepanāca. Un, kad lieta nonāca Eiropas cilvēktiesību tiesā, tad tieši šie procesa, kas bija norisinājies nacionālajā līmenī, aspekti, kā kopums nokļuva lietas analīzes centrā, vērtējot īpašuma tiesību ierobežošanas samērīgumu. Atgādināšu, ka izskatot īpašuma tiesību pārkāpumu, tiesa vispirms vērtē, vai ir notikusi iejaukšanās īpašuma baudīšanā, tad vai tā ir bijusi tiesiska, vai tā ir notikusi sabiedrības interesēs, un visbeidzot atkal, vai tā ir bijusi samērīga. Un samērīgums šeit tiek skatīts starp sabiedrības interesēm un to, lai individam vienpersoniski nebūtu jāuzņemās pārmērīgi liela nasta. Nonākot pie samērīguma vērtēšanas konkrētajā lietā, tiesa konstatēja, ka šeit savijas kopā divi svarīgi aspekti. Viens ir, kādā mērā un cik skaidri Latvijā ir regulētas aizsargjoslas ar likumu, šajā gadījumā konkrēti aizsargjoslas saistībā ar ūdens resursiem, un kā šis regulējums praktiski ticis piemērots iesniedzēja lietā gan administratīvi, gan tiesvedībā, gan arī saistībā ar kompensācijas iegūšanu. Tātad
kompleksa lieta ar vairākiem tādiem leņķiem. Tāpēc, vērtējot samērīgumu, tiesa uzsvēra, ka ir ļoti svarīgi ņemt vērā kopējo kontekstu un kāds ir bijis publiskās pārvaldes rīcības kopējais efekts uz iesniedzēju tiesībām, neskatoties uz to, ka, protams, publiskajai pārvaldei ir jārīkojās šajās sabiedrības interesēs. Un tieši šajā aspektā tiesa īpaši uzsvēra labas pārvaldības principu. Un es atļaušos izcelt, man ļoti patika, ka tiesa sacīja šādu teikumu. Es nezinu, vai man ir izdevies labi to iztulkot, bet es to tā sapratu, ka tiesa sacīja viņai, ka tiesai ir jāredz tālāk par to, kā lietas izskatās virspusēji, un ir jāiedziļinās lietas patiesajā būtībā. Un tas man ļoti patika, jo tas kaut kā norādīja tieši uz to, ka tiesa skatīsies uz šo visu apstākļu kopumu, nevis tikai uz kādiem atsevišķiem formāliem aspektiem. Un kā tad tiesa to darīja? Tiesa šajā lietā gāja cauri soli par solim visiem iepriekš minētajiem procesa aspektiem, kurus es jau uzskaitīju saistībā ar nacionālo, skaidrojot nacionālo procesu, un tiesa izgaismoja, kā katra šī soļa rezultātā iesniedzēji tomēr ir atdūrušies pret strupceļu, un galu galā arī komentējot valdības argumentus, kādas vēl alternatīvas iesniedzēji varēja nacionālajā līmenī izsmelt, tiesa konstatēja, ka galu galā tas nebūtu bijis iespējams un efektīvi, jo viss atdurtos pret regulējumu trūkumu nacionālā līmenī. Un visbeidzot, tiesa uzsvēra, ka nacionālās institūcijas nav spērušas vajadzīgos soļus, lai veselas dekādas garumā šo situāciju atrisinātu. Tātad iesniedzējiem bija jāpacieš šī situācija ļoti ilgu laiku, un papildus to vēl pavadīja neziņa, vai šo situāciju vispār izdosies atrisināt. Un tādējādi tiesa konstatēja, ka nav nodrošināts godīgs līdzsvars, samērīgs līdzsvars starp sabiedrības interesēm, kas arī ir ļoti svarīgas, un starp iesniedzēju tiesībām, tad nesot šo pārmērīgi smago nastu uz saviem pleciem. Un tā tad, savēlkot kopā, var redzēt, ka šajās trīs lietās, sestā panta lietā par tiesībām uz taisnīgu tiesu, par sacīkstes principu, par privātās dzīves aizsardzību saistībā ar konfidenciālu privileģētu informāciju, un šo īpašumu tiesību lietu ieskicējās, ļoti lielā mērā ieskicējās labas pārvaldības princips un šie proaktīvie soļi, kas būtu jāspēr publiskās varas institūcijām, lai īpaši iedzīvinātu praktiskas un efektīvas tiesības, tā kā arī tiesa šajā pēdējā lietā to bija īpaši uzsvērusi. Ar to es arī noslēgšu savu izklāstu, arī, protams, gaidīšu jautājumus diskusijas daļā, un sekojot savai uzrunai, vēlēšos tagad lūgt valsts pārstāvju biroja vadītāju Elīnu Luizu Vītolu, sekot manās pēdās ar savu prezentāciju. Paldies. Paldies, Arina. Pateicos par ļoti, ļoti interesantām prezentācijām no kolēģiem Mārtiņa un Arinas. Es domāju, ka tas būs liederīgas ikvienam. Bet, manuprāt, vislielākā pateicība ir jāizsaka Rīgas juridiskajai augstskolai, kas spīdējot pandēmijai uztur šo tradīciju un rīko cilvēktiesību konferenci, kas ne tikai sabiedrībai plašāk ļauj iepazīties ar aktuāliem cilvēktiesību jautājumiem, bet ļauj arī mums pašiem savstarpēji apmainīties ar idejām un domām.
Šogad manas prezentācijas vadmotīvs varētu būt Latvija kā viens no starptautisko cilvēktiesību attīstības virzītājspēkiem. Proti Latvija 2021. gada ietvaros bijusi vairāku būtisku notikumu epicentrā. Sākot ar Latvijas atkāpēm no Eiropas cilvēktiesību konvencijas un starptautiskā pakta par pilsoniskajām un politiskajām tiesībām, līdz šobrīd tiesā ļoti aktuālai izskatāmajai lietai par vidas tiesību un cilvēktiesību miedarbību, līdz tiesas noteiktajiem pagaidu aizsardzības pasākumiem saistībā ar situāciju uz Latvijas un Baltkrievijas robežas. Savas uzrunas pašā noslēgumā īsi pievērsīšos aktualitātēm, kas ir mainījušās līdz ar 15. protokolu spēkā stāšanos, bet nu par to vēlāk. Pirms es pievēršos šiem dažiem aspektiem, es tā kā nedaudz paturpināšu arī arenu saistībā ar šajā un pagājušajā gadā tiesā izskatītajām Latvijas lietām un valdībai nosūtītajām lietām apsvērumu sniegšanai. Tātad, bet es to skatīšos nevis laika periodā no iepriekšējās konferences līdz šim brīdim, bet nu, tā kā kalendārijos gados. Arīna ļoti pareizi iezīmē, ka šogad tiesa ir pasludinājusi 5 nolēmumus Latvijas lietās. 3 lēmumus konstatējot, ka iesniedzēju sūdzības nav pieņemamas izskatīšanai pēc būtības. Un 2 spriedumus konstatējot vienu vai vairākus konvencijas pārkāpumus. Tomēr jāuzsver, ka pēdējā lieta Bērziņš un citi pret Latviju šobrīd nav stājusies spēkā. Savukārt, salīdzinot ar pagājušo gadu, līdz 5. novembrim, kas ir šīs dienas datums, tiesa kopumā bija pasludinājusi 13 nolēmumus, 6 lēmumus un 7 spriedumus. Savukārt, līdz gada beigām tie bija jau 15 nolēmumi. Tematiski 20. gadā prevalēja jautājumi par tiesībām uz privāto dzīvi, otrajā vietā ierindojoties dažādiem tiesību uz īpašumu aspektiem. Savukārt šogad 5 nolēmumos, kas ir pieņemti pagaidām populārākās ir tiesības uz taisnīgu tiesu. Un turpinājumā pavisam īsi par valdībai apsvērumu sniegšanai nosūtītajām lietām. Šeit gan ir saskatāms ievērojams pieaugums, ja teiksim 2019. Gadā tiesa Latvijai kopumā nosūtīja 12 jaunas lietas, tad 2020. Gadā tās bija jau 22 lietas, un šogad līdz 5. novembrim tā ir jau 21 jauna lieta. Savukārt tematiski šeit jāsaredz tāda kā korelācija arī ar spriedumiem, kas ir pasludināti. Proti valdībai primāri šobrīd populārākās lietas, kas tiek nosūtītas, ir saistītas ar tiesībām uz privātās dzīves neaizskaramību, otrajā vietā ierindojoties tiesībām uz īpašumu, un šī tendence saglabājas gan pagājušajā gadā, gan šogad. Un tad, kad ir apskatīta statistika, tad es varu pievērsties tātad maniem iezīmētajiem aktuālajiem tematiem. Un pirmais ir tātad Latvijas atkāpes no Eiropas cilvēktiesību konvencijas un starptautiskā pakta par pilsoniskajām un politiskajām tiesībām, kas sasaucas ne tikai ar Mārtiņa iezīmēto tendenci ievaduzrunā, bet iespējams arī ar diskusiju, kas notiks konferences otrajā daļā. Tātad Latvija ir arī šajā gadā īstenojusi savas konvencijas 15. pantā un pakta 4. pantā garantētās tiesības uz noteiktu laiku ārkārtējās situācijas apstākļos atkāpties no atsevišķām ar šiem līgumiem uzņemtajām saistībām. Pagājušajā gada nogalē, tas ir 30. decembrī, ievērojot ministru kabineta pieņemtos pasākumus, Latvija atkāpās tātad no pulcēšanās brīvības. Šo atkāpi Latvija atsauca šā gada aprīlī, līdz ko ārkārtējā situācija bija beigusies un ierobežojumi tika atcelti. Tomēr jau 21. oktobrī, atvainojos šajā gadā,
Latvija atkārtoti informēja Eiropas padomi un ANO par atkāpšanos no tiesībām uz pulcēšanās brīvību, tātad konvencijas 11. Panta un pakta 21. Panta, jo ministru kabineta rīkojumā numur 720 bija pilnībā ierobežotas sapulces gājieni un piketi. Tomēr, līdz ko šis ierobežojums tiks atcelts, Latvija atkāpes atsauks un konvencija un pakts Latvijā atkal darbosies pilnā apjomā. Un ņemot vērā šo aktualitāti, manuprāt, līdzīgi kā pagājušajā gadā, arī šogad ir būtiski uzsvērt, ka Latvijas iesniegtās atkāpes nekādā veidā neietekmē tiesas un ANO cilvēktiesību komitejas pilnvaras izskatīt personu sūdzības par to iespējamiem tiesību pārkāpumiem. Vienīgā atšķirība ir tajā, ka tad, kad tiesa būs pabeigusi vērtēt sūdzību pēc būtības, pēc tās ierastās metodoloģijas, tā papildus vērtēs arī iesniegtās atkāpes attiecināmību uz konkrēto sūdzību, tās nepieciešamību, tvērumu un pamatojumu. Pievēršoties nākamajai 2021. Gada aktualitātei, kas sevi ietver tātad starptautisko cilvēktiesību un vides tiesību miedarbību, un kurā Latvijai šajā gadā ir bijusi zināma loma, jāatzīmē, ka šobrīd sabiedrībā kopumā ir arvien pieaugošu loma jautājumiem par klimatu pārmaiņām, un tieši šobrīd viens no pasaulē apspriestākajiem tematiem ir ANO vispārējās konvencijas par klimatu pārmaiņām dalībvalstu konference, jeb COP26. Tomēr, pat neskatoties uz šo notikumu, būtisku lomu sabiedrībā arvien vairāk aizņem jautājumi, kas saistīti ar vides tiesībām, tieši no cilvēktiesību aspekta, cik tālu tie skar klimatu pārmaiņu jautājumus. Un viens no šāda jautājuma virzītāju spēkiem ir bijis teju geometriskā progresijā pieaugušais individuālo sūdzību skaits gan starptautiskās, gan pārnacionālās, gan nacionālās tiesās, kur personas nevalstiskās organizācijas apgalvo, ka valstu veiktie pasākumi nav pietiekami, lai novērstu klimata pārmaiņas, un tādējādi ir notikusi sabiedrības interešu un cilvēktiesību pārkāpumi. Manuprāt, izcelt šajā jomā var tātad Grētas Turnbergas un citu jauniešu sūdzību ANO bērntiesību komitejā, tomēr tā nav vienīgā, un arī tiesā šobrīd tiek izskatīta lieta Duarte Agostino un citi pret Portugāli un 32 citām valstīm, kurā 6 portugāļu jaunieši vēršas pret Portugāli un citām 32 konvencijas dalībvalstīm, tostarp Latviju, kas ir arī Parīzes nolīguma dalībvalsts, vai ir parakstījuši šo Parīzes līgumu. Savās sūdzībās jaunieši uzsver klimata pārmaiņu ietekmi uz cilvēktiesībām kopumā un apgalvo, ka valstu iespējamā bezdarbība klimata pārmaiņu kontekstā esot radījusi viņu tiesību pārkāpumu. Viņi uzskata, ka pārkāptas viņu tiesības uz dzīvību, tiesības uz privātās dzīves neaizskaramību, kā arī tiesības uz īpašumu. Tomēr viņi arī uzsver, ka šāda situācija rada spīdzināšanas un necilvēcīgas apiešanās aizliegumu un diskriminācijas aizliegumu pārkāpumus. Sūdzība jaunieši iesniedz Eiropas Savienības tiesā iesniedz pagājušā gada septembrī, un šobrīd joprojām norisinās apsvērumu apmaiņas starp dalībvalstīm un iesniedzējiem. Tomēr lieta ir interesanta ne tikai tātad vides jautājumu dēļ un klimatu pārmaiņu jautājumu dēļ, bet arī tādēļ, ka šajā lietā izvirzītie pušu argumenti un sūdzības ļaus tiesai pievērsties dažādiem sūdzību pieņemamības izskatīšanai un jurisdikcijas jautājumiem. Tostarp, ņemot vērā izvirzītos argumentus sūdzībās un valdības tātad atbildes apsvērumos, tiesai būs iespējas pievērsties jautājumiem par to, cik tālu sniedzas valstu ekstrateritoriālā jurisdikcija klimata jomā un kā būs piemērojami tiesas līdzšinējie secinājumi šajā jautājumā, tostarp par efektīvu kontroli jurisdikcijas noteikšanai.
Tāpat tiesai būs iespēja vērtēt pienākumu izmantot nacionālos tiesību aizsardzību līdzekļus pirms vēršanās tiesā ar sūdzību, jo šie seši iesniedzēji ne tikai nav bijuši Latvijas teritorijā un citu 31 dalībvalsts teritorijā, bet nav arī vērsušies nacionālajās tiesās ar sūdzībām, apgalvojot, ka tas konkrētajā situācijā nebūtu efektīvi. Tiesai tieši tāpat būs arī iespēja sniegt vērtējumu par to, cik tālu sniedzas konvencijas dinamiskā interpretācija, un lietas ietvaros potenciāli skatām ir arī vairāk interesanti Eiropas Savienības cilvēktiesību un Eiropas cilvēktiesību konvencijas miedarbības aspekti. Proti, vides joma ir Eiropas Savienības dalītā kompetence, kur gan Eiropas Savienībai, gan dalību valstīm ir tiesības pieņemt aktus, lai regulētu vienu vai otru jautājumu. Kā zināms, klimata pārmaiņu jomā Eiropas Savienības ietvaros ir izveidots tātad, teiksim, lietu sargi, jeb tas lielais formālais regulējums. Un tāpēc būs interesanti skatīt, kādi būs tiesas secinājumi attiecībā uz līdzvērtīgas cilvēktiesību aizsardzības prezumpcijas piemērošanu, jeb tā saukto Bosforas prezumpciju. Un tā kā aktualitātes uzsvēršanai, manuprāt, ļoti interesants aspekts ir tas, ka lietā ir iesaistījušies vairāki desmiti starptautisko nacionālu nevalstisko organizāciju, ano īpašo ziņotāju un citu ekspertu. Tomēr pievēršoties lietai plašākajā kontekstā un kāpēc tā šobrīd ir ļoti aktuāla, tātad, lai arī Latvijā, piemēram, nav izskanējušas ziņas par to, ka personas vai nevalstiskās organizācijas būtu vērsušās nacionālajās tiesās saistībā ar klimata jautājumiem un veiktajiem pasākumiem siltumnīca efekta gāzu emisiju samazināšanai, citās valstīs šādas lietas ir aktuālas. Un tas ir ne tikai Eiropas Savienības dalību valstīs vai Eiropas Padomes dalību valstīs, bet visā pasaulē. Nacionālā līmenī, ja pievēršamies tieši Eiropas Savienības dalību valstīm, šādas lietas ir izskatītas Austrijā, Francijā, Vācijā, Irijā, Nīderlandē, Polijā, Itālijā, Beļģijā un Čehijā. Un no šīm lietām iespējams visplašāk sabiedrībai zināmās ir Nīderlandes tiesās izskatītās lietas, tātad Urgenda un tai sekojošā lieta pret kompāniju Shell. Paralēli arī Eiropas Savienības līmenī šā gada 25. martā noslēdzās tiesvedību lietā Karvala un citi pret parlamentu un padomi, kur Eiropas Savienības tiesa noraidīja tātad 37 personu sūdzības. Šīs ģimenes bija no Portugāles, Vācijas un citām gan Eiropas Savienības, gan ārpus Eiropas Savienības dalību valstu ģimenēm, jo Eiropas Savienības tiesa secināja, ka iesniedzēju sūdzība neatbilst līgumā par Eiropas Savienības darbību 263. pantā noteiktajiem priekšnoteikumiem, proti personām nebija locus standi prasīt, lai tiesa secina, ka ir noticis to tiesību pārkāpums, atbilstoši Eiropas Savienības līmenī noteiktajam regulējumam par siltumnīca efektu gāzu samazināšanu par 40% līdz 2030. Gadam salīdzinājumā ar 1990. Gadu. Un visbeidzot, pavisam nesens notikums 11. Oktobrī ANO bērnu tiesību komiteja pieņēma viedokli lietā, kurā Greta Thunberga un 15 citi bērni no 12 valstīm bija vērsušies ar sūdzībām par to tiesību uz dzīvību, veselību un kultūru, kā arī bērnu labāko interešu principu pārkāpumu, jo valsts atbildētājs Argentīna, Brazīlija, Francija, Turcija un Vācija viņu ieskatā nebija veikušas pietiekams pasākums, lai novērstu to tiesību pārkāpumus, kas radušies klimata pārmaiņu rezultātā. Bērnu tiesību komiteja atzina, ka valstis konkrētajā situācijā īstenojušas ekstrateritoriālu jurisdikciju pār iesniedzējiem un ir atbildīgas par to teritorijā radītām siltumnīca efekta gāzēm, kam varētu būt nelabvēlīgas sekas uz personām citas valsts teritorijā. Tomēr bērnu sūdzības tika noraidītas, jo viņi nebija izsmēluši izpildījuši vienu no pienākumiem pirms vēršanās ar sūdzībām bērnu tiesību komitejā,
proti viņi nebija izsmēluši viņiem pieejamos nacionālos tiesību aizsardzības līdzekļus. Un ņemot vērā tātad šos vairākus dažādus attīstības modeļus, kas notiek Eiropas Savienībā, starptautiskajās tiesībās un nacionālajās tiesās, būs ļoti interesanti redzēt, kāda būs Eiropas cilvēktiesību tiesas metodoloģija un pieejama šajā lietā Duarte, Agustīna un citi pret Portugāli un citām valstīm, pie kādiem secinājumiem tā nonāks un cik tālu tie saskanēs ar Eiropas Savienības tiesas, bērnu tiesību komitejas un dažādu valstu nacionālo tiesu izdarītiem secinājumiem. Noteikti iesaku sekot šim procesam cieši līdzi, ne tikai tos, kam interesē vidas tiesības, bet arī vispār tiesas jurisdikcijas jautājumu un tādas lietas. Nākamais jautājums, ko ir vērts izcelt, ir tātad tiesas šā gada 25. augustā noteiktie pagaidu aizsardzības pasākumi lietā Ahmed un citi pret Latviju par situāciju uz Latvijas-Baltkrievijas robežas. Proti saistībā ar 41 kurdu izcelsmes Irākas valsts piederīgās sūdzībām, tiesa noteica pagaidu aizsardzības pasākumus un uzdeva Latvijai vairākus jautājumus par situāciju uz Latvijas-Baltkrievijas robežas. Šeit gan ir nedaudz jāpaskatās arī teoriju, un šeit es saku sasaukšos arī ar Mārtiņu iezīmētām līnijām. Tātad tiesas reglamenta 39. Punkts nosaka, ka tiesa ir tiesīgi noteikti pagaidu aizsardzības pasākums, un tie ir saistoši tām valstīm attiecībā, pret kurām tie ir noteikti. Savukārt, ja valsts šos pagaidu aizsardzības pasākumus nepilda, var rasties konvencijas 34. Panta pārkāpums. Pagaidu aizsardzības pasākumi ir steidzami ārkārtas pasākumi, kas tiek piemēroti gadījumos, kad pastāv tūlītais un neizbēgams personas tiesību apdraudējums, un visbiežāk pagaidu aizsardzības pasākumus tiesa nosaka lietās, kas saistītas ar personu izraidīšanu uz trešo valsti. 25. Augusta noteiktajos tiesas pagaidu aizsardzības pasākumos Latvijai tika lūgts nodrošināt iesniedzējus ar dzeramo ūdeni, apģērbu, medicīnisko aprūpi un, ja iespējams, arī pagaidu nojumu. Tomēr tiesa nepieprasīja Latvijai ielaist iesniedzējus Latvijas teritorijā un sniegtiem patvērumu. Šajā kontekstā tiesa ekspresis verbis atsaucās uz savu iepriekšējā judikatūru, un starptautiskajās tiesībās pastāvošo principu, ka valstīm ir tiesības regulēt ārvalstnieku ierašanos tās teritorijā. Šie noteiktie pagaidu aizsardzības pasākumi bija spēkā līdz 15. septembrim, bet līdz 6. septembrim tātad Latvija sniedz atbildes uz vairākiem tiesas jautājumiem. Tostarp par situāciju uz robežas, kā arī par to, kāda kārtība ir noteikta patvērumu pieteikumu iesniegšanai Latvijā. Ņemot vērā Latvijas sniegtās atbildes, tātad 15. septembrī šos pagaidu aizsardzības pasākumus atcēla, un šobrīd tiesa bija noteikusi iesniedzējiem termiņu līdz 7. oktobrim iesniegt pilnībā aizpildītu iesniegumu veidlapu, bet šobrīd lieta Latvijā apsvērumu sniegšanai nav nosūtīta. Vienīgais iepriekšējais gadījums, kad tiesa Latvijai ir piemērojusi pagaidu aizsardzības pasākums, ir Denisa Čalovska sūdzībā pret Latviju par viņa izdošanu uz Amerikas Savienotajām valstīm krimināla vajāšanai. Un atšķirībā no lietas Ahmed un citi pret Latviju, lietā Čalovskis pret Latviju, tiesas noteiktie pagaidu aizsardzības pasākumi bija spēkā līdz pats sprieduma spēkā stāšanās brīdim, proti arī visu tiesvedības procesu. Un ja mēs uzmetam aci uz statistiku, kas ir pieejama tiesas tīmekļa vietnē, tad 2018. Gadā tiesa kopumā ir saņēmusi 4 un arī noraidījusi 4 lūgumus par pagaidu aizsardzības noteikšanu attiecībā uz Latviju. 2019. Gadā tie ir 5 lūgumi, bet 2020. Gadā tie ir 3 lūgumi. Un kā jau es minēju pašā noslēgumā, pavisam īsi vēlos pievērsties izmaiņām, ko nesusi konvencijas 15. Protokola spēkā stāšanās, un tie galvenokārt ir 4 aspekti.
pieminētais subsidiaritātes principa uzsvērums konvencijas preambulā. Otrkārt, tātad tiek pamainīts mehānisms, kādā tiesas palāta ir tiesīga nodot lietu izskatīšanai tiesas lielajā palātā, ja iepriekš valdībai un iesniedzējiem bija tiesības iebilst pret šādu lēmumu, tad ar konvencijas 15. Protokola spēkā stāšanos šādas tiesības pusēm vairs nebūs. Kā trešais būtiskais aspekts, tātad ir sūdzības iesniegšanas termiņa samazināšana. Līdz šinējo sešu mēnešu vietā personām sūdzības tiesā pēc galējā nolēmuma nacionālajā līmenī būs jāiesniedz 4 mēnešu laikā, bet šeit svarīgi ir uzsvērt, ka šis nosacījums stājas spēkā nevis ar 1. Augustu kā protokols, bet ar 1. Februāru, tas ir 6 mēnešus pēc protokola spēkā stāšanās, un šāds pārējais posms ir paredzēts, lai personas varētu aklimatizēties, pierast, saprast, ka ir šādas izmaiņas notikušas. Savukārt, vēl būtiski uzsvērt ir, ka tad stājās šis nosacījums spēkā nākamā gada 1. Februārī, bet šim nosacījumam nav arī atpakaļējoša spēka. Un ceturtais punkts, kas ir būtisks pamainījies attiecībā uz sūdzību izskatīšanu, tad ir pamainīts pieņemamības kritērijs, kas saistīts ar de minimis principu un ietverts konvencijas 35. Panta 3. B apakšpunktā. Ja tiesas judikatūrā līdz šim bija izstrādāti tātad trīs galvenie kritēriji, ko tā vērtē, lai noteiktu, vai sūdzība ir sasniegusi minimālo aizskārumu līmeni, tad tagad tas ir samazināts uz 2 kritērijiem. Iepriekš tiesa vērtēja tātad personas aizskārumu līmeni, ne tikai no objektīvā, bet arī no subjektīvā skatu punkta. Otrais kritērijs bija tas, vai tiesai ir nepieciešams izskatīt šo konkrēto lietu tiesas judikatūras attīstībai vai valsts konvencijā noteikto valsts pienākumu precizēšanai. Un trešais kritērijs bija, ka sūdzībai bija jābūt izskatītai nacionālajā tiesā. Šāds kritērijs iepriekš bija noteikts, lai nodrošinātu, ka ikviena sūdzība tiek izskatīta tātad juridiskā līmenī. Tomēr, lai efektivizētu šo iepriekš minēto de minimis principu, ar 15. Protokolu spēkā stāšanos šis trešais kritērijs vairs nebūs. Un tiesa varēs noraidīt sūdzību kā nesasniegušu minimālo aizskārumu līmeni, arī tad, ja izpildās 1. 2 aspekti. Tas arī noslēdz būtībā manu prezentāciju. Ceru, ka informācija būs noderīga, un ja jums būs kādi jautājumi, priecāšos uz tiem atbildēt. Paldies! Liels paldies pārstāvja biroja vadītājai Elīnai Luizai Vitolai par ļoti izsmeļošu, visaptvarošu ieskatu. Protams, liels paldies arī par klimata un vides jautājumu uzsvēršanu. Tie, protams, mums ir ļoti svarīgi un aktuāli ļoti daudzos aspektos un no visām institūcijām. Un ļoti interesanti, jā, ka jūs vērsāt uzmanību uz to. Arī Eiropas cilvēktiesība tiesa savā spriedumā Bērziņš pret Latviju uzsvēra vides jautājumu aktualitāti, runājot par šo ūdens aizsargu joslu noteikšanu, arī tā kā dikta tieši akcentējot, ka šie vides jautājumi ir ļoti svarīgi. Tā kā tas tematiski ļoti labi sasaucās un paldies arī par informēšanu saistībā ar 15. Protokola spēkā stāšanos. Šobrīd mēs pāriesim uz diskusijas daļu. Pirms mēs saņemām, apkopojam visus skatītāju un klausītāju jautājumus, es redzu, ka tie jau ienāk. Es varbūt izmantošu iespēju arī mazliet paturpināt saistībā ar 15. Protokolu,
kur varbūt es gribētu lūgt komentāru tiesnesim Mitakungam un arī pārstāvju biroja vadītājai Elīnai Luizai Vitolai, ja šis komentārs būtu. Un sekojoši es gribētu jautāt to. 15. Protokols paredz subsidiaritātes principā burtisku iekļaušanu preambulā, kā jau Elīna minēja. Un atsaukšu atmiņā, ka jautājums par tiesas subsidiāro lomu tika īpaši aktualizēts Braitonas konferences ietvaros pirms gandrīz 10 gadiem. Un arī pēc tam tika pieņemts šis 15. Protokols un ļoti ilgu laiku gaidīja, ka tas tiks attiecīgi ratificēts. Tajā brīdī Braitonas konferences laikā dalību valstīm bija ļoti sāsinājusies uztvere par tiesas it kā pārāk aktīvo lomu, ļoti plaši interpretējot tiesības un arī savā ziņā savu mandātu, ejot pār tam, kas būtu oriģināli no valstu puses mandātā ietverts. Un diskusijās, kas tagad uzliesmojušas par protokolu, 15. Protokola spēkā stāšanos, akadēmiķi un praktiķi izsaka šaubas, cik daudz patiesas un praktiskas ietekmes radīs šī principa ietvēršana preambulā tagad gandrīz pēc 10 gadiem. Un tiek ieskatīts tas, ka klimats, kāds šobrīd tiesā, kā tiesa darbojas, kā tiesa operē un kāda ir šie spiediena punkti attiecībā uz dažādām dalību valstīm, ir ļoti mainījies. Turklāt daudz uzskata, ka pēdējos 10 gados tiešām ir ļoti aktīvi integrējusi subsidiaritātes principu savā metodoloģijā. Un tad jautājums būtu, vai tiesneša kungs saskata, ka šīm formālajām izmaiņām būs kāda reāla praktiska ietekme, un vai jūs varbūt varētu komentēt iespēju robežās, kāds sentiments valda Eiropas cilvēktiesību tiesas kambaros attiecībā uz šo jautājumu. Es vispirms lūkšu tiesnešu kungu, un tad arī, ja pārstāvēji būtu kādi komentāri, attiecīgi pieslēgties. Paldies! Jā, paldies par jautājumu. Tas ir visnotaļ nopietnas jautājums. Jāsaka, ka Eiropas cilvēktiesība tiesa nav kāda izolēta sala okeānā. Tā ir Eiropas sastāvdaļa, tā ir tiešām iedarbībā ar dalību valstīm, ar nacionālajām tiesām. Un, teiksim, teikt, es domāju, ka nav pamata vienkāršam apgalvojumam, ka neatkarīgi no tā, vai kaut kas tiek iekļauts konvencijā vai netiek iekļauts konvencijā, tam nav nekādu juridisku vai vismaz jūtamu seku. Es domāju, ka kopumā tas, ko mēs piedzīvojam vismaz pēdējās 10 gadus laikā, ir zināma vērtību pārvērtēšana un katrā ziņā tā līkna cilvēktiesību, tā trajektorija cilvēktiesību aizsardzībā, kāda tā bija pēc otrā pasaules kara, kad vispār tika izveidota cilvēktiesība aizsardzības sistēma, Eiropas padome un pieņemta konvencija, kā arī tāds otraizējs grūdiena punkts pēc padomju savienības sabrukšanas un sociālisma sistēmas izjukšanas, kas deva grūdienu atkal tādai pamatvērtību attīstībai un uzsvaram. Šobrīd līkna cilvēktiesība aizsardzībā pavisam noteikti nedodas tai pašā virzienā. Un nevelti, mēs nedzīvojam šobrīd laika posmā, kad tiesai tiktu pārmesta pārlieku liela tiesas aktivitāte. Subsidiaritātes principam ir arī, protams, spēcīgs juridisks lādiņš. Es jau savā ievadu uzrunā ieskicēju to, ka jau Eiropas cilvēktiesību tiesas praksē var jūst jūtamu, atvainos, var just
var redzēt subsidiaritātes principa lomas pieaugumu kaut vai no metodoloģijas viedokļa. Ja nemaldos, tas pirmoreiz Eiropas cilvēktiesība tiesa metodoloģiski mainīja pieeju vai arī ieviesa tādu pieeju, ka tā paļāvās uz nacionālās tiesas, proti Turcijas konstitucionālās tiesas izvērtējumam divās sūdzībās, kas tika iesniegtas pret Turciju saistībā ar pasākumiem, kas tika veikti pret dažādām personām, kas pēc apvērsuma mēģinājuma Turcijā tika uzskatītas, ka tās kaut kādā veidā ir arī ņēmušas dalību šajos pasākumos un lietās, kas bija saistītas ar divu žurnālistu apcietināšanu, turēšanu apcietinājumā un tiesāšanu. Eiropas cilvēktiesība tiesa atsaucās uz izvērtējumu, ko bija veikusi Turcijas konstitucionālā tiesa, Turcijas konstitūcijas ietvaros, kas secināja, ka ir notikuši attiecīgo tiesību pārkāpumi. Un Eiropas cilvēktiesība tiesa secināja, skatot lietu tātad no Eiropas cilvēktiesība konvencijas viedokļa, kad šādi paši secinājumi ir piemērojami arī no konvencijas viedokļa, neveicot padziļinātu sevis paši izvērtējumu. Tā teikt, akceptē to izvērtējumu, ko ir veikusi nacionālā tiesa. Tātad pirmoreiz šis princips vai šī metodoloģiskā pieeja tika ieviesta šajās Turcijas lietās, pēc tam tā ir sekojusi arī lietā Didi pret Lielbritāniju imigrācijas kontekstā, 8. panta ietvaros, kur atkal Eiropas cilvēktiesība tiesa analizēja, ko nacionālās tiesas ir teikuši savos spriedumos un secināja, ka ir jābūt tikai būtiskiem iemesliem, kādēļ, lai Eiropas cilvēktiesība tiesa pārvērtētu šo te izvērtējumu, neveicot pašai savu izvērtējumu, bet tātad akceptējot to. Šajos gadījumos var teikt, ka tā ir tāda reāla subsidiaritātes principa izpausme, kad Eiropas cilvēktiesība tiesa paļaujās uz nacionālo tiesu veikto izvērtējumu un neveic pati savu padziļinātu izvērtējumu. Protams, šai metodoloģiskai pieejai ir savas robežas, un šobrīd mēs varam redzēt tikai tādus iedīļus šādas metodoloģiskās pieejas izmantošanai, taču nav iemeslu uzskatīt, ka tā nevar tikt arī attīstīta, bet tajā pašā laikā, protams, Eiropas cilvēktiesība tiesa saglabā savu uzraudzības funkciju un šādai metodoloģiskai pieeji ir savas robežas, kas par kuru esamību katrā lietā arī rūpīgi ir jāpārliecinās. Bet tā tad tas mans kopējais komentārs, ko es mēģināju iezīmēt, ja, ka mēs praksē patiešām varam redzēt atbilstoši subsidiaritātes principam tādu paļaušanos uz nacionālo tiesu izvērtējumu. Tajā pašā laikā ir arī pretējas tendences, kad tiek konstatēti arī visnotaļ nopietni pārkāpumi, kas aizved līdz pat pamatvērtībām. Tā kā mēs dzīvojam tādā laikā, kad mēs nevaram runāt melnā un baltā krāsā, tagad tikai sekosim subsidiaritātei un neko, teiksim, ir dažādi procesi, kas ir mijiedarbībā, bet subsidiaritāte katrā ziņā ir nopietnas princips, kas atspoguļas arī Eiropas cilvēktiesību tiesas praksē. Paldies, tiesneša kungs, par šo komentāru. Tieši tādēļ arī šis jautājums tika jums uzdots, lai palīdzētu mums nedzīvot tikai melnajā un baltajā un redzētu, teiksim, varbūt šos
reālos prakses un metodoloģijas piemērus, kur tad ieskicējas subsidiaritātes princips un kāda varētu būt attīstība arī turpmāk. Un vai arī pārstāvju biroja vadītājai būtu kāds komentārs par šo jautājumu? Manuprāt, Mārtiņš jau ļoti izsmeļoši izstāstījis, varbūt tikai tādu īsu kopsavilkumu. Protams, ka subsidiaritātes princips ir fundamentāls konvencijas tiesību sistēmā, un tas spēlēs būtisku lomu gan turpmāk, gan ir spēlējis būtisku lomu līdz šim. Tas, ka tas ir izcelts konvencijas preambulā ar 15. protokola spēkā stāšanos, manuprāt, ir domāts, lai atkārtoti un precīzi uzsvērtu to, ka tiesa tātad ir subsidiāra, savukārt nacionālās institūcijas ir tuvāk, katrai konkrētai situācijai ir tuvāk personai, ir tuvāk sabiedrībai un var labāk izvērtēt sabiedrības nepieciešamības iepratīm indivīda skartajām interesēm. To, kāda būs ietekme uz tiesas judikatūru, to laiks rādīs, bet principā loma ir fundamentāla. Paldies, Elīna. Prieks dzirdēt, ka arī pārstāvju birojs akceptē vai izsakās pašlaik pozitīvi par tiesas pieeju subsidiaritātes principam. Cerams, ka tas tā arī paliks. Paldies par šo komentāru uz tiešām ļoti sarežģītu jautājumu, kuru ir, protams, ļoti grūti viennozīmīgi atbildēt. Tikmēr ir sacēlusies vētra saistībā ar spriedumu lietā Vorotņikova pret Latviju. Un es mēģināšu nodot, šeit gan sākotnēji jautājumi ir adresēti tiesnesim, bet arī, protams, Elīna ir ļoti laipni aicināta komentēt. Mēģināšu apkopot vairāku kolēģu iesūtītus jautājumus un komentārus jums attiecīgi tad komentēšanai. Tātad saistībā ar lietu Vorotņikova pret Latviju tie kolēģi Veronika Krūmiņa saka, ka ir nedaudz mulsinoši, ka Eiropas cilvēktiesību tiesas spriedumā nav apsvērts pirmkārt administratīvajā procesā tiesvedībā tiek ievērots objektīvās izmeklēšanas princips. Un otrkārt, viņa saka, ka kasācijas instancē nenotiek pierādījumu pārvērtēšana, bet tikai tiesību jautājumu izlemšana. Kā ir saprotams sprieduma 21. Punktā izdarītais secinājums par sacīkstes principa attiecināšanu uz administratīvo procesu? Administratīvā tiesvedība Latvijā nenotiek, vadoties no klasiska sacīkstes principa, bet tiek nodrošinātas vienlīdzīgas iespējas un jo īpaši privātpersonu tiesību un interešu aizsardzība. Šim komentāram par kasācijas instancē sacīkstes principa plašumu pievienojas arī kolēģis Arvīds Dravnieks, kurš saka, vai sacīkstes princips kasācijā tomēr nav šaurāks nekā skatot pēc būtības. Un savukārt kolēģi Jautrīte Briede jautā, vai sekojot Eiropas cilvēktiesību tiesas loģikai, arī tas, ka tiesa normas interpretācijai izmanto Eiropas cilvēktiesību tiesas judikatūru, bet pirms tam nepavaicā viedokli procesa dalībniekiem, varētu būt konvencijas 6. Panta pārkāpums. Es ceru, ka es apkopoju šos jautājumus, kas ir ļoti līdzīgi pēc būtības par lietu, par sacīkstes principa plašumu kasācijas instancē un attiecīgi arī tad par šiem viedokļiem, ka tiesnesis varēja piefiksēt un varbūt varētu komentēt kolēģiem. Jā, paldies par ļoti konkrētiem jautājumiem. Tātad par Vorotņikovas lietu vispirms man jāpasaka, ka es nebiju tiesas sastāvā, es biju atstatījies interešu konflikta dēļ, bet tātad es varu lasīt spriedumu un komentēt jautājumus, balstoties uz to, ko var izlasīt spriedumā.
Pirmais jautājums, vai objektīvās izmeklēšanas princips, kas ir administratīvā procesā Latvijā, kādēļ tas nav ņemts vērā? Nu, jāsaka, ka tas ir ņemts vērā 24. Paragrāfā, tas ir minēts, bet tam nav būtiskas ietekmes uz iznākumu šajā lietā, jo pirmkārt ir jāsaprot, ka tātad, un tas ir trešais jautājums, kas, kā saprast 21. Paragrāfā izdarīto secinājumu, kas atsīksts princips attiecināms uz administratīvo procesu. Tātad, konvencijas 6. Pants neaptver visus tiesu procesus iespējamos. Konvencijas 6. Pants runā par civilajām tiesībām un par apsūdzību kriminālu procesā. Tātad, tradicionāli tās ir tas, ko mēs saprotam ar civillietām un krimināllietām, kas skaidri ietilpst 6. Panta tvērumā. Dažādas lietas, kas ir saistītas ar administratīvajām tiesībām, konstitucionālajām tiesībām, ietilpst konvencijas 6. Panta tvērumā tikai tik tālu, cik tālu pēc šo procesu būtības tās var tikt saprastas, ielasītas iekšā vai nu civilajās tiesībās vai nu kriminālajās tiesībās. Šajā gadījumā, un Eiropas Savienības tiesa, protams, ir attīstījusi milzīgu praksi, kā lietas, kuras pēc nacionālajām tiesībām, kā Varotņikovas lieta, piemēram, kvalificējas kā administratīva lieta, administratīvais process, vai tā ietilpst 6. Panta tvērumā vai neietilpst. Un šajā gadījumā nebija nemaz strīda par to, ka 6. Pants ir piemērojams šajā lietā, balstoties uz tās civilo tiesību aspektu. Tikko attiecīgais process ietilpst 6. Panta tvērumā, tā uz to attiecas visi principi, ko Eiropas cilvēktiesība tiesa ir attīstījusi savā judikatūrā. Un principi, kas ir svarīgi šajā lietā, ko var izlasīt spriedumu 21. Paragrāfā, pirmkārtām ir tas, ka lietas pusēm ir tiesības zināt un komentēt par visiem pierādījumiem un viedokļiem, kas ietekmē tiesas lēmumu. Un 22. Paragrāfā skaidri ir pateikts, ka šis princips attiecas arī uz nesaistošiem viedokļiem, ko tiesa pati var lūgt, lai palīdzētu viņai taisīt spriedumu. Tātad ir pilnīgi skaidrs, ka no Eiropas Savienības tiesas prakses viedokļa 6. Pants prasa, ka ja tiesa arī kasācijas instancē vēršas pie valsts iestādēm un prasa viņu viedokli par to, kā tiesība norma ir interpretējama, tad, un kad tiek saņemti šie viedokļi, tad lietas pusēm ir jābūt iespējai saņemt šos viedokļus un jābūt iespējai arī izteikt savu viedokli par tiem, ko arī tātad iesniedzēji centās darīt. Un tikai izejot no šīs te loģikas, tika arī konstatēts 6. Panta pārkāpums. Attiecībā uz pēdējo jautājumu, vai Eiropas cilvēktiesību tiesai būtu jāprasa lietas dalībniekiem nacionālajā līmenī viedoklis, un ja tas netiek darīts, vai tas ir uzskatāms par 6. Panta pārkāpumu. Nu, pirmkārt, Eiropas Savienības konvencija neparedz tiesai šādu kompetenci, un praktiski tas būtu visnotaļ sarežģīti. Tas, ko konvencija paredz un Eiropas Savienības tiesa dara, viņa prasa lietas pusēm viedokli, un puses šajā gadījumā ir iesniedzējs un valsts, kuru pārstāv attiecīgā valsts amatpersona. Kā tālāk šī informācija no valsts tiek veidota, tas ir valsts ziņā. Bet tātad šeit runāt par kādu 6. Panta pārkāpumu no taisnīgas tiesas principu pārkāpumu no Eiropas cilvēktiesību tiesas puses nav ne mazākā pamata. Paldies. Paldies, tiesneša kungs. Un vai pārstāvēs biroja vadītājiem būtu kāds komentārs? Paldies, nebūs par šo komentāru.
Paldies! Un attiecīgi vēl viens jautājums, kas ir saistīts ar lietu Vorotņikovu pret Latviju, un šis būs pēdējais šajā kontekstā, ir sekojošs. Satversmes tiesā ir situācijas, kad pieaicinātās personas sniedz viedokļus pēc tam, kad lieta jau ir sagatavota izskatīšanai. Procesa dalībnieki par šiem viedokļiem neuzzina un nevar izteikt viedokli. Vai pēc šī Eiropas cilvēktiesību tiesas sprieduma arī satversmes tiesai būtu jāmaina sava prakse? Es pieļauju, ka šis jautājums arī tad ir adresēts tiesnešu kungam. Domāju, ka man... Es neieslīgšu komentēt konkrētas juridiskas situācijas, bet šajā jautājumā pirmais aspekts ir tāds, vai attiecīgā lieta ietilps 6. Panta tvērumā un vai vispār visi principi, kas tur seko, būs saistoši arī konstitucionālās tiesas procesā. Tas tā var būt, bet tas tā arī var nebūt. Tas ir atkarīgs no konkrētās lietas. Paldies, tiesnešu kungs. Un tagad no mazliet citas kategorijas arī jautājums tiesnesim Mārtiņam Mitam par acīm redzami nepamatotām prasībām. Latvijai gandrīz katru gadu ir šādi lēmumi. Šogad, kā mēs atsaucam atmiņā, bija divi, kur prasība netika pieņemta, jo bija uzskatīta par acīmredzami nepamatotu. Taču izvērtējums, kas ir veikts šajos lēmumos, ļoti substantīvs, brīžiem pat arī garš un atbilst pat apjoma un detalizētības ziņā atsevišķiem spriedumiem. Piemēram, lēmums šogad par 5. pāntu par apcietinājuma garumu bija uz aptuveni 15 lapām. Un tad jautājums būtu, ja šis detalizētais izvērtējums tāpat tiek veikts, kur veidojas tā robežšķirtne nepieņemt lietu kā nepamatotu, vai to pieņemt, bet rakstīt spriedumu neatrodot pārkāpumu? Ja tiesnesis varētu komentēt. Paldies. Jā, tas ir labs jautājums. Robežšķirtni abstrakti nevar novilkt. Tā tiek sasniegti katrā konkrētā lietā. Un tas ir tiesa, ka patiešām Eiropas cilvēktiesība tiesa ir attīstījusi praksi, ka tā mēdz ieslīgt ļoti garā analīzē šajā te sākotnējā stadijā, pieņemamības stadijā, kas nereti var sasaukties ar analīzi pēc būtības. Mana atbilde ir tāda, ka faktiski to nosaka Eiropas cilvēktiesību tiesā attīstītā prakse attiecīgajā jautājumā un attiecīgajā lietā. Jo tikai skatot konkrētu lietu, rodas skaidrība, vai šis jautājums prasa padziļinātu analīzi pēc būtības, ko principā veids skatot lietu pēc būtības, vai arī jau pieņemamības stadijā ir pilnīgi skaidrs, ka nav nepieciešamība šo lietu skatīt pēc būtības. Bet to faktiski nosaka tā prakse, kas Eiropas cilvēktiesību tiesā ir izveidojusies. Bet izmantojot iespēju, es nedaudz komentēšu citu pieņemamības kritēriju, tātad par ko ir bijusi runa arī Berezova lietā, ka persona nav cietusi būtisku kaitējumu. Ja nemaldos, Berezova lieta vispār ir pirmā lieta pret Latviju, kur šis te kritērijs ir piemērots. Katrā ziņā 8. panta kontekstā tā noteikti ir pirmā lieta pret Latviju, kur Eiropas cilvēktiesību tiesa nepieņema izskatīšanai lietu, pamatojoties uz to, ka persona nav cietusi būtisku kaitējumu, kā to nosaka konvencijas 35. panta 3. b. punkts. Un
Šis ir patiešām interesants kritērijs, jo šis kritērijs konvencijā ir iestrādāts faktiski ar mērķi palīdzēt tiesai tikt galā ar lielo lietu skaitu un nenodarboties ar lietām, kur cilvēktiesību jautājums nav nozīmīgs. Var teikt, ka faktiski šis kritērijs iet pretēji visai individuālo iesniegumu loģikai, kas prasa Eiropas Savienības tiesai izskatīt katru sūdzību, neatkarīgi no tā, cik liels vai maz tas pārkāpums ir. Bet šis kritērijs pats pa sevi iet pretēji tai loģikai un saka, ka Eiropas Savienības tiesa var neizskatīt lietu, kas ir svarīgi, ka, kur var būt patiesībā ir noticis konvencijas pārkāpums, taču sekas ir tik maznozīmīgas, ka nav vērts to darīt, ņemot vērā lielo lietu skaitu, ar ko Eiropas cilvēktiesību tiesai ir jātiek galā. Tā kā šis ir interesants kritērijs, un kā valdības pārstāve minēja, ar 15. protokolu tā piemērošana tiek vienkāršota, noņemot nost vienu no trīs kritērijiem, kas ir jāapsver. Paldies. Jā, paldies, tiesneša kungs, par šo skaidrojumu. Tas noteikti ir noderīgs gan cilvēkiem, potenciāliem iesniedzējiem, gan arī praktiķiem, lai izvērtētu kādas lietas un kā sagatavot iesniegšanai Eiropas cilvēktiesību tiesā. Jautājums pārmaiņai būtu pārstāvju biroja vadītājai atkal saistībā ar 15. protokolu. Un proti, 15. protokols arī paredz, ka laiks, kurā iesniedzējs var iesniegt sūdzību, Eiropas cilvēktiesību tiesā tiek samazināts no 6 mēnešiem uz 4 pēc Nacionālo tiesību aizsardzības līdzekļu izsmelšanas. Protams, jāņem vērā to, ka pārstāvju birojas šajās lietās pārstāv valsti, bet ņemot vērā to, ka šis mēnešu saīsinājums, kura laikā iesniedzēji var sagatavot lietu iesniegšanai tiesā, ir samazinājies un var būtiski ietekmēt teiksim, iesniedzēju tiesības, kam būtu valstī pienākums informēt sabiedrību potenciālos iesniedzējus par to, ka ir noticis šāds lietas pieņemamības kritērijā grozījums? Vai kādam tāds pienākums ir un kam, teiksim, kur jūs saskatīt šo pienākumu? Paldies! Viens no veidiem, kā valsts pārstāvi informē par šādām izmaiņām, ir šādās konferencēs, pēc atkārtot jāpasakās Rīgas juridiskajā augstskolē. Protams, es neteiktu, ka tas ir juridisks pienākums, es teiktu, ka tas ir tāds attīstības pienākums, sabiedrības informēšanas pienākums, lai cilvēki Latvijā būtu zinoši par jaunākajām tendencēm un spētu efektīvi aizsargāt savas tiesības. Un šādu informāciju var šodien uzklausīt, ir arī dažādas lekcijas bijuši praktiķiem, advokātiem par šo jautājumu, tiesnešiem, ja nemaldos. Un, tiesa būtībā ir informējusi arī preses relīzē par šādām izmaiņām. Tā kā jautājums ir publiskots, ir vērsta uzmanību uz to, un tiks vērsta turpmāk arī informācija sabiedrības uzmanību šo izmaiņu. Liels paldies par šo informāciju. Un ņemot vērā to, ka mēs virzamies lieliem soļiem uz mūsu diskusijas noslēgumu, gribētu uzdot noslēdzošo jautājumu no skatītāja puses tiesnesim Mārtiņam Mitam. Un proti, principā tie ir divi jautājumi. Jūs minējāt, ka joprojām ir nepieciešams domāt par Eiropas cilvēktiesību tiesas darba efektivizēšanu, lai samazinātu tiesas noslodzi, un bez jau esošajiem risinājumiem, kādi pasākumi vēl tiek apspriesti? Tas būtu pirmais jautājums. Un otrs jautājums arī tiesnesim, vai tiesneša kungs varētu komentēt
lietu Osmans Kavala pret Turciju un turpmākajiem Eiropas cilvēktiesību tiesas soļiem. Ja tiesneša kungs būtu gatavs atbildēt, lūdzu. Nē, es nevaru komentēt lietu Osmans Kamala pret Turciju bez padziļinātas iepazīšanās. Bet attiecībā uz pirmo jautājumu, kādi pasākumi vēl tiek apspriesti šobrīd, ka tikko ir beigusies apspriešana un tiks praksē aprobēts viens no diezgan būtiskiem šiem te jaunievedumiem, par ko es runāju. Faktiski abi divi jaunievedumi, tas, ka palātas turpmāk nodarbojas tikai ar īpaši sarežģītām lietām, kurām ir ietekme uz nacionālām tiesību sistēmām. Un otrkārt, šis te kodolīgais spriedumu modelis komitejās, tās jau ir diezgan lielas izmaiņas, kas starp citu, lai ieviestu šīs izmaiņas, proti šo te, zinām, kompetences maiņu palātā un komitejā ar tām ietekmes lietām, tas atsaucas arī uz statistiku, par ko Arina runāja, un salīdzinoši nelielo pieņemto nolēmumu skaitu, ja, jo tas prasa ieguldīt resursus lietu pārdalē un veidā, kā visi procesi, jo paralēli taču tiek strādāts ar lielu lietu skaitu, kā tas tiek menedžēts. Bet arī šajā sakarā es vēl gribēju informēt, ka attiecībā uz Latvijas lietām vai šomēnes, visticamāk, vai nākamā mēneša sākumā tiks izsludināts spriedums lietā RM pret Latviju, kas ir faktiski ārkārtīgi sarežģīta lieta par aizbildnības tiesībām 8. pānta ietvaros. Un izskatīšanā lielā palātā ir arī Latvijas lieta. Tiesas sēde notika 26. novembrī, tā ir lieta Savickis un citi pret Latviju, kas ir saistīti ar pensiju aprēķināšanu nepilsoņiem par nodarbinātības periodu vēl Padomju Savienības ietvaros, kas tātad sasaucas ar Andrejevas spriedumu un tātad šobrīd atrodas izskatīšanā Lielajā palātā pret Latviju. Paldies. Paldies, tiesneša kungs, un varbūt pārstāvju biroja vadītāji būtu komentārs par kādu no šiem jautājumiem par Kavalas lietu. Es saprotu, ka jautājumu uzdevā tiesneša kungam, bet es pavisam noslēgumā īsumā varu pieķerties jautājumam par Kavalas lietu, proti tas ir tiesas 2019. gada decembra spriedums, kurā tiesa konstatēja konvencijas 5. panta kopsakarā ar konvencijas 18. panta pārkāpumu, proti tiesības uz personisko brīvību, pārkāpums saistībā ar lietu, kurā tad, ja personas tiesība ierobežojums ir bijis plašāks nekā konvencija pieļauj un ne tāds, kā valsts ir apgalvojis kādu iemeslu dēļ, proti iesniedzējs lietā bija cilvēktiesība aizstāvis, vārdu brīvības aizstāvis un bija pret viņu izvirzītas dažādas apsūdzības nacionālajā līmenī un to rezultātā viņam tika piemērots apcietinājums. Un Eiropas cilvēktiesību tiesa konstatēja pārkāpumu. Turcija lūdza šo lietu nodot izskatīšanai Lielajā palātā. Šo jautājumu palāta tātad noraidīja un spriedums stājās spēkā 20. gada maijā un šobrīd norit tiesas spriedumu izpilde, kur tiesa nav iesaistīta, tur ir iesaistīta spriedumu izpildes departaments un Eiropas padomas citas struktūrvienības. Paldies Elīnai Luizē Vitolai. Es ceru, ka šis skaidrojums atbild uz skatītāju uzdotiem jautājumiem. Ja var šai sakarā vienu piebildi tikai. Arī nesen Eiropas cilvēktiesības tiesas Lielā palāta pieņēma spriedumu lietā Selahatīns Demirtašs pret Turciju numur 2,
kur arī tika konstatēts 18. pānta saistībā ar 5. pānta pārkāpums, un kur ir ārkārtīgi interesanta situācija attiecībā uz parlamentu deputātiem, kuriem imunitāte tika atņemta un kas tika tātad arī notiesāt, kā cilvēktiesību tiesa konstatēja, tātad ļaunprātīgi izmantojot valsts varai savu varu. Tā kā šis ir ārkārtīgi nopietns spiediens, par ko man diemžēl nebija laika runāt, bet tas ir par to pašu jautājumu. Paldies. Jā, paldies, tiesneša kungs, par šo papildinājumu. Un ņemot vērā to, ka mums diemžēl ir šī interesantā diskusija lēnām jāvirza uz noslēgumu, es gribētu, kā ierasts, palūgt gan tiesneša kungu, gan pārstāvju biroja vadītāju, varbūt vēl teikt kādus noslēdzošos vārdus gan skatītājiem, gan praktiķiem, gan valsts iestādēm, kas šīs konferences, šī pirmās daļas vai konferences tēmas ietvaros jums lūdzu aktuāli un ar ko jūs gribētu tā kā atstāt mūsu skatītājs klausītājs pārdomās. Varbūt slūkšu tiesneša kungam vispirms un tad Elīnai Luizai Vitolai sekot. Paldies, es gribētu vēlreiz pateikties par iespēju runāt par aktualitātēm gan pret citām valstīm, kas Eiropas cilvēktiesību tiesā ir spriedumi pieņemti, gan arī Latvijas lietās. Es domāju, ka šī diskusija, šī apmaiņa starp Eiropas cilvēktiesību tiesu un visiem, kas ir iesaistīti šajos procesos, un ar to es arī domāju tiesnešus, advokātus, prokurorus, tiesību normu piemērotājus nacionālajā līmenī. Viņa ir nepieciešama kā rutīnas prakse, un tā arī palīdz noskaidrot, kā mēs, piemēram, redzam Rotņikovas lietā tos jautājumus, kas pēc tam rodās, jo ir svarīgi saprast, ka ir svarīgi saprast, kādēļ Eiropas cilvēktiesību tiesā, teiksim, iznākums ir vienāds vai otrāds attiecīgajā lietā. Un šī diskusija, kas notiek, ir viens no dialoga veidiem patiesībā starp Eiropas līmeņu tiesu un nacionālajiem tiesību normu piemērotājiem. Cits dialoga veids, ko mēs redzam manis minētajā lietā Savickis pret Latviju, ir dialogs starp Satversmes tiesu un Eiropas cilvēktiesību tiesu jau, teiksim, augstāko tiesu līmenī pēc tam, kad Eiropas cilvēktiesību tiesa bija taisījusi spriedumu Andrejevas lietā. Tā kā šī Savicka lieta ir viens tāds piemērs īstam tiesu dialogam jau starp Satversmes tiesu un Eiropas cilvēktiesību tiesu. Un es tikai gribētu novēlēt sekot līdzi Eiropas cilvēktiesību tiesas praksei un no manas puses, protams, arī jāseko līdzi tām diskusijām, kas notiek Latvijā. Paldies. Paldies, tiesneša kungs un Elīna Lūdzu. Es pavisam īsi. Cienījamie klausītāji, skatītāji, esiet modri, īstenojiet savas tiesības efektīvi. Un neaizmirstiet, ka jums ir ne tikai tiesības, bet arī pienākums gan pret sevi, gan pret sabiedrību, gan pret valsti kopumā. Paldies! Paldies pārstāvju biroja vadītājai. Ļoti precīzs komentārs šajā grūtajā laikā, kur solidaritāte ir ļoti, ļoti svarīga sabiedrībā. Paldies runātājiem gan par interesantajām uzrunām, gan par interesanto diskusiju, par vēlmi uzņemt dažādus sarežģītus jautājumus, skatīties uz tiem pozitīvi, kā uz lielisku iespēju veicināt tiesu dialogu, un arī paldies visiem skatītājiem un klausītājiem, kas sekoja līdz konferences pirmajai daļai. Ar to arī es gribētu noslēgt mūsu Eiropas cilvēktiesību tiesas un citu cilvēktiesību, starptautisko cilvēktiesību mehānismu diskusiju. Un tagad es
aicinātu visus doties 30 minūšu pārtraukumā, un mēs atgriezīsimies konferences otrajā daļā 1:15, kur savukārt uzrunu sniegs Eiropas Savienības tiesnesis Inete Ziemele par aktualitātēm, cilvēktiesību aktualitātēm tajā tiesā, un tam sekos paneļa diskusija par cilvēktiesību ierobežojumiem pandēmijas apstākļos. Liels paldies, un mēs dodamies pārtraukumā!